Labdien! Priecājos jūs visus redzēt šodienas kārtējās Soros fonda atbalstītajās diskusijās par enerģētikai aktuāliem jautājumiem. Šodienas temats ir, kā iekļausimies starptautiskos elektrības tirgos un drošās elektriskās sistēmās. Šo jautājumu liek uzdot daudz tās tendences, kas ir novērojams gan globāli, gan lokāli, tas svarīgs arī reģionāli un Latvijā. Kā notiks pārvades sistēmas operātoru attīstība tālāk, kā notiks turpmāk Latvijā sadales sistēmas attīstība, kādas investīcijas, protams, nepieciešams, kā šie tīkli spēs uzņemt tās dažādās ģenerējošās jaudzes, kas Latvijā nākotnē parādīsies visticamāk. Šie visi ļoti aktuāli jautājumi, tādēļ centrīšos vairāk neiejaukties diskusijas gaitā. Aicināšu vien teikt ievadvārdus Soros fonda Latvija programma direktorei Ievai Moricai un pēc tam arī Gatim Bažbauēram kā namatēvam ievadvārdiem. Mani sauc Reins Āboltiņš, provedus pētnieks un ar runātājiem iepazīstināšu tieši pirms viņi runās. Labdien, priecājos sveikt Soros fonda Latvija 4. diskusijā, enerģētikas diskusija ciklā. Un tiem, kas varbūt ir pirmo reizi, es pavisam īsi pastāstīšu par diskusiju cikla mērķiem. Diskusiju ciklu uzsākām pagājušā gada septembrī, un tā mērķis ir radīt neatkarīgu, profesionālu un cieņpilnu sarunas platformu jautājumiem par enerģētiku, lai sekmētu to, ka enerģētikas lēmumi tiek pieņemti no labas pārvaldības viedokļa un ir pietiekam atklāt un pieejama informācija par šīm lietām. Tēmas tiek izvēlētas atkarībā no aktualitātēm sabiedrībā. Pirmās divas diskusijas bija varbūt par tādām tuvākām un saprotamākām tēmām, kā mājasaimniecība, elektrības, tarifi un siltuma enerģijas jautājumi. Trešā diskusija šajā pašā ēkā notika par investīcijām elektrības sistēmās, un šodienas tēma varbūt šķiet tāda mazliet sarežģītāka, un man liekas tīpaši labi, ka mēs par to šodien runājam, jo aktualitātā ir liela un dzīvosimies jaunā dimensijā Ziemeļvalstu un Baltijas valsts elektrības tirgū. Diskusiju cikla vadītājs saturiskais ir enerģētikas eksperts Juris Ozoliņš. Mums ir arī Reins Āboltiņš, sabiedriskā politikas centra enerģētikas pētnieks, žurnāliste Anita Brauna mūsu komandā, kā arī Rīgas Tehniskās universitātes profesors un namatēvs Gatis Bažbauērts un uzņēmējs Edgars Svīgans. Es priecājos, ka diskusija notiek šajās telpās un ilgi jau vairs nebūs tāda iespēja šeit būt, jo, cik es saprotu, jūs pārvāksieties uz jaunām un skaistām telpām nākotnē un sāksiet jaunu dzīvi, tā kā baudīsim vēl šo senatnīgo auru, un iespējams daudziem no jums ir patīkams atmiņas ar šo mācību iestādu, un es arī priecājos, ka daudz studenti ir atnākuši, un es ceru, ka jūs pasniedzēji, jūs nebārst par to, ka jūs bastojat lekciju, jo šī noteikti būs jums vērtīga un interesanta diskusija. Un es arī ļoti vēlos pateikties klātesošajiem runātājiem un ekspertiem, ka jūs atradāt laiku un atsaucību atnākt un piedalīties diskusijā. Un tagad vārds Gatim Bažbauēram. Paldies. Paldies par labiem vēlējumiem. Man arī patiešām ir prieks, ka šī diskusija notiek šeit, Rīgas Tehniskās universitātes enerģētikas un elektrotehnikas fakultātē, jo šeit tiek gatavoti tie speciālisti, kuri attīstīs šīs sistēmas, par kurām mēs šodien runāsim nākotnē. Jūs, studenti, kas šeit esat, radīsiet nākotnes sistēmas. Un patiesībā es jūs pat apskaušu, jo man liekas, ka pārvades sistēma kā elektrosistēmas mugurkauls tagad ir tik interesantā laikā un būs vēl interesantākā laikā, ka darbs šajā sistēmā ir ļoti aizraujošs un šīs sistēmas attīstība. Es arī gribu teikt paldies visiem runātājiem, kas šodien stāstīs, rādīs mums interesantas prezentācijas visiem, kas piedalās. Un es gribu ierosināt studentus būt aktīviem, uzdot jautājumus, izteikt savu viedokli, jo šī ir arī diskusija. Vēlu veiksmi visiem un izdošanos. Paldies. Pārējiem pie
Pasākuma dienas kārtības ir nelielas izmaiņas tajā programmā, kur iespējams jūs saņēmāt reģistrējoties. Akcijas sabiedrības sadales tīkls valdes loceklis Rolands Lūsvers runās otrajā mūsu diskusijas daļā uzreiz pēc akcijas sabiedrības augstsprieguma tīkls valdes priekšsēdētāja Vara Boka. Tā ir vienīgā izmaiņa, un tagad man ir prieks dot vārdu Jurim Ozoliņam, kurš faktiski dos to ietvaru mūsu tālākajai diskusijai, skatoties, kā vērtējums Latvijas enerģijas apgādes sistēmas no enerģijas patērētāja pozīcijām. Lūdzu, Juri. Paldies. Man arī priekš šajā ēkā, šajā telpā un šajā ēkā būt, jo pirms daudziem gadiem, apmēram 15 minūtes, man bija liels kauns šeit, bet pēc tam es saņēmu diplomu, kurš ir derīgs, un tā es ar viņu ceļoju Schengen zonā, jo neviens viņu nevar izlasīt, viņš ir latviešu un krievu valodā, tā kā man patieso izglītību nevar uzzināt. Šā ceturtās diskusijas ietvaros mēs patiešām padarām to diskusiju ar vienu profesionālāku, un šoreiz viņa ir patiesi par ļoti tehnisku tēmu. Bet es mēģināšu tā mazliet abstrahēties un iedomāties, ko tad varētu Latvijas patērētājs no tā izdarīt, kāds secinājums un ko tas viņam varētu nozīmēt. Atgādināšu vienu savu slaidu, kā slings cilvēks izmantoja tas, kas ir darīts kādreiz agrāk. Pirmajā diskusijā tas bija pirmais slaids, kad mēs runājām par maisaimniecību elektrības tarifiem, kā viņi veidojās. Un lai profesionāļi, protams, var kaut ko darīt citu, bet tie, kas ir retāk sastopjās ar šo lietu, varētu pievērst uzmanību manai prezentācijai. Pirmais ir jautājums, no kurienes elektrība rodās kopējās elektrības tīklos. Un šeit mēs sastopamies ar lielu elektrostaciju ražoto enerģiju, un pat cik mēs tālāk runāsim par iekļaušanos un saslēgšanos tālāk un nostiprināšanos arī Ziemeļvalstu tirgū. Tātad ļoti lieli spēlētāji ar ļoti dažādiem primārās enerģijas veidiem, un Ziemeļvalstu sistēmām ir sava īpatnība, viņā dominē ūdens enerģija, atomenerģija un lielas ogļa elektrostacijas. Un es apzināti ieliku arī lielās vēja stacijas jūrā, kaut gan tās, protams, nav īsti tirgus dalībnieki, jo viņām ir prioritāra pieeja. Un tad mēs elektroenerģiju nokļūst tur, kur mēs šodien runāsim augstsprieguma tīklā. Profesionāļi vēlāk apgaismos niansēs, pie kur ir pieslēgti lielie rūpniecības uzņēmumi un sadales tīkli, par kuriem Rolands vēlāk pastāstīs. Lielie rūpniecības uzņēmumi, es domāju, ka varētu interesēt, kas tie tādi ir, no tad tie, par kuriem plaši runā šodien Latvijas metalurģijas gigants Metalurgs un citi. Un tālāk taip garākajā ceļā ir pārie komerces uzņēmumi, neliela rūpniecības uzņēmumi un mūsu maisaimniecības. Bet mūsu interešu objekts šodien būs centrālā daļa. Tas, kā tiek sasaistīts, transportēts un nodrošināts stabilitāte enerģijas apgādēs. Es apzināti runāju stabilitāti, bet ne tik daudz par regularitāti. Un vispār apkopojot, mums vēl parādās daži citi spēlētāji, tie, kuriem ir prioritāra tiesības piekļūt sistēmām un nodot savu enerģiju un parasti lieto nevisai, manuprāt, ekonomiski saprātīgu vārdu zaļā enerģija, jo šis vārds neskan labi Latvijā. Gribētu teikt, tā ir atjaunojumā. Protams, atgādināšu vēl vienu no iepriekšējā. Tas ir tas, ko jūs varētu redzēt savā rēķinā, ja jūs tā, rēķina laikam to neredzēsiet visi,
bet to jūs varat atrast sadalus tīklu un Latvenergo mājaslapā. Es tikai gan vienu lietu esmu izdalījis mazliet atsevišķi, par cik tā ir tāda karsta tēma, runa ir par kompensācijām. Kompensācijas, kuras patērētāji maksā organizācijai, ko sauc par publisko tirgotāju Latvenergo. Tātad tas ir tas, kas nāk no mūsu rēķiniem un ko mēs kompensējam viņam par pirkumiem. Un mūsu interešu objekts atrodas, vai pašā apakšā ir pazudis skaitlīts, ja tā salīdzinātu, viņš būtu mazāks gan nekā tās kompensācijas gāzes un koordinācijas stacijām. Un te mēs varētu redzēt apmēram proporcionāli pārvades pakalpojumi, kas ir regulēts bizness, mums pašlaik maksā 7,5%. Nav nemaz tik daudz, vēl jau vairāk, ja mēs runāsim tālāk par nopietno lietu, ko šis operators un uzņēmums veic. Nu, protams, vienmēr ir interesanti, kas patērētājs vispirms, kas ir viņa prioritātes. Nu, skaidrs lieta pirmais, ko, ar ko mēs dzirdēsim, būs runa par cenu, cik maksā enerģijas vienība, tad ir jautājums, vai mēs saņemam regulāri un vai ir kvalitatīvi. Un tiem, kas ir nodarbojas ar skaitļošanas tehniku, protams, bieži pievērsīs uzmanību arī beidzamam lielumam. Bet, ja nu mēs sākam runāt par tirgiem, un ja mēs sākam runāt par jaunām investīcijām un jaunām stacijām, par kurām laik pa laikam uzvirmo pozitīvu un negatīvu informāciju, tad, protams, rodās jautājumi, ko patērētāji vēlēsies uzdot, kas tad īsti ir tā pārvades sistēma, kas viņu pārvalda, jo, ja tā īsti jāsaka, tas kaut kā tarifos nekur viņi gandrīz vai netiek izdalīti. Un samēnā grūti viņu atrast, kas par lietu. Tad šodien arī šis pasākums. Tad jautājums, kas maksā, kas attīsta, jautājums, un ļoti interesants, kā tad izvēlās, kā tad pieņem lēmums par jaunu elektrostaciju celtniecību, kurā vietā, kādas institūcijas un kāda apsvērumi. Un ļoti interesanta lieta ir, kur tad pastāv patiesā konkurence. Tagad darās tirgi, mēs runājam par konkurenci, salīdzinām ar mobīliem sakariem, un, nu jā, ir acīm redzot, pamēģināsim šajā diskusijā pie šiem jautājumiem nonākt. Es jums atgādināšu, vēlāk jums profesionāļi mazliet labāk to izstāstīs, bet šāda ir situācija šajā stundā, Ziemeļvalstu un Latvijas un padomājiet, Igaunijas un Lietuvas tirgos. Latvija pagaidām ir tas laukums, kas vēl nav iekļāvies un tam pašlaik intensīvi gatavojās un varas boks jums pastāstīs par to, kā tas notiek. Bet šīs ir reālās cenas, kas šajā stundā visi tie, kas ražo, piedalās šajā biržas tirdzniecībā, pārdod par šādu cenu un par šādu cenu arī visi tie, kas ir vakar vienojušies pirkt, arī pērk. Katra stunda tiek izcenota, vakar tas tika noteikts un nekāda atpakaļ ceļa nav. Un šī brīdī arī publicēt rītdienas visu stundu cenas. Šī ir diezgan tāda netipiska, ļoti reti ir tā, ka absolūti visu cenu Ziemeļu valstīs ir vienāds, bet šis nu ir tas gadījums. Un atšķirības mēs redzam trīs Baltijas valstīs, ele ir varētu zināmā mērā attiecināt uz Latvijas elektrības tirgus cenu, zināmā mērā. Un pēc 3. jūnija, ja viss būs kārtībā, tad arī Latvija būs zilā krāsā, un mēs redzēsim katru stundas cenu, un ļoti daudz informācijas mēs uzzināsim arī par Latviju. Mēs runāsim par Ziemeļvalstu biržu fizisko elektrības tirgu, fizisko. Visu to, ko mēs tirgosim rīt, un ko mēs tirgojam šodien pēc vakardienas vienošanās. Un šeit ir četri galvenie dalībnieki biržā, ir tie, kas ražo, ir tie, kas uzņemās starpnieku funkcijas, brokeri, ir arī daži gala patērētāji lielākie, nu, varētu arī mūsu lielie rūpniecības giganti uz to pretendēt, un tad, protams, ir tirgotāji,
kuri mums, to viņi parādīšu arī lielu sarakstīņu par to. Un vēl viena lieta toreiz ir jāatgādina tā, ka tirgus algoritms, tas ir algoritms vai tirdzniecības platforma, kurā dalībnieki sola anonīmi, elektroniski un uzņemā zināmas atņemšanos un birža vēl arī nodrošina maksājumu drošību naudu pēc 3 dienām nonāk tur, kur pie viņa ir, kas ir pārdevis, tas ir saņēmis, kas ir pircis, tas ir šķīries no naudas. Un tā ir klasiskā pieprasījuma un piedāvājuma krustpunkts, kas nosaka elektrības cenu. Lieta iet arvien tālāk un tirgi izplešās arī uz rietumē, arī mūsu reģiona, kurā mēs varam pieskaitīt arī Latviju tirgi, pletīsies tālāk līdz pat, kā redzam, līdz Francijai. Tā nav šodienas tēma, bet tā ir tā sauktā tirgus sapārošana. Nu, uz vēl vienu lietu jāsaka, ka tirdzniecība biržā nav gluži par velti, tā maksā naudu dalībniekiem, pastāvīgiem dalībniekiem, ir gan par katru transakciju, gan arī par abonentu maksu un apmēram šādiem lielumiem ir jārēķinās. Tātad uzreiz ir jāatmet, atcīm redzot, mājsaimniecību un mazais biznesu, kā nepārāk. Pārāk dārgs varētu būt prieks piedalīties tirdzniecībā. Maza retrospekcija. Šīs ir reālās cenas katru mēnesi, vidējās cenas vēsturiski. No 2000. Gada. Sistēmas cena, sarkanā, tās ir tā situācija, kad visi tie, kas vēlējās tirgot un tie, kas vēlējās pārdot un pirkt, satiekās savos piedāvājumos pie it kā neeksistēta nekāda ierobežojuma jaudu pārplūdēm starp valstīm. Un tā faktiski raksturo, tā būtu tā labākā situācija, kāda varētu būt visās valstīs, ja mums būtu sabūvēts tik daudz līnijas, cik ir nepieciešams, lai tirgus darbotos bez ierobežojumiem. Nu, raksturo tirgus stāvokli. Un 2010. Gadā mēs redzam zilo cenu, parādījās elektrības cena Igaunijā. Ir jau, zināma, vēsturīte un no, pāriesim mazliet mazāku, no šā gada, no pagājušā gada jūnija. Mums parādījās arī zaļā, arī cena Lietuvā un arī cena uz Igaunijas un Latvijas robežas. Tā kā redzam, mēs varam jau kaut kā novērtēt Igaunijas patērētāji, var novērtēt, kāda varētu būt tirgus ietekme viņa teritorijā. Mums ir pilnīgi balta lapa vēl pagaidām Latvija. Varam jau pieņemt, ka tā būs stipri līdzīga un atkal jāsaka, dzirdēsim komentārus, droši vien, ka būs līdzīga. Bet nu ir, kā mēs redzam, tā ir tirgus cena, biržas tirdzniecība, kādi būs darījumi patiesie, nezinu, te es atradu, kā patērētājs arī augstsprieguma mājaslapā tos tirgotājs, kuri ieguvuši ir kodu tirdzniecībai Latvijas teritorijā bāzēt. Nu, kā redzam, tāds sarakstiņš ir. Ja satiekaties ar tirgotājiem, pajautājiet viņiem, ko tas nozīmē un ko viņi jums sola. Jā, un es domāju, lai tā lieta kļūtu kvalitatīvāk, es nodotu labāk tālāk īstiem profesionāļiem sarunu. Paldies, Juri. No īsti profesionāli pie vēl īstākiem profesionāļiem, bet pirms es dodu vārdu nākamā runātājiem, es vēlos atgādināt, ka tiešraidi mums nodrošina DELF LV un Politika LV, un arī Twitter diskusijā var piedalīties ar tā saucamo birku energo debates. Arī varat mēģināt komentēt šajos tiešraides vietnēs un centīsimies iespēju robežās arī atbildēt uz jūsu jautājumiem. Bet tad tālāk pie vēl īstākiem profesionāļiem un es aicinu mums dot tādu sākotnējo ieskatu, pamatīgo ieskatu par to, kas ir tas svarīgākais vispār augstsprieguma tīklu darbībā, skatoties uz plašāku elektroenerģijas tirniecību nākotnē, Vari Boku, augstsprieguma tīklu valdes priekšsēdētāju lūdzu.
tūlīt atspēs prezentāciju. Labdien, cienījamie klātesošie! Man liels prieks, ka esat tik kuplā skaitā. Acīm redzot, ir pietiekoši liela interese par elektrības jautājumiem, kā tie attīstās. Un, protams, man arī ir milzīgs prieks uzstāties šajās vēsturiskajās telpās, fakultātē, kurā arī es esmu gūs izglītību, ņemot vairā to, ka tiešām ir plāns pārcelties uz jaunām telpām, tad tas, laikam, ir arī ļoti nozīmīgs moments. Tātad, runājot par augstsprieguma tīklu, kā jau tik minēts, esmu pārvades sistēmas operātora radītājs, Varas Boks, un es centīšos jums īsumā pastāstīt, kas ir augstsprieguma tīkls, kādas ir mūsu funkcijas, kāds ir mūsu attīstības process, un es necentos sīk un detalizēt aprakstīt šo lietu, jo es saprotu, ka diskusija gaitā būs iespēja uzdot jautājumus, un es centīšos uz visiem tiem atbildēt. Tātad vienkāršoti šādu slaidu jau daudz droši vien ir redzējuši, kas vispārīgi parāda, kā īsti notiek elektrības tirdzniecība un elektrības ražošana un patērēšana. Tātad ir šie divi ceļi. Mūsu daļa atrodas šajā apakšējā daļā, kur ir augstsprieguma tīkls, un tātad mēs nodrošinām elektroenerģijas varētu teikt, transportu pa augsta sprieguma līnijām, tātad mūsu atbildībā ir 110 kV un 330 kV, un vēl mums ir uzticēts šis pienākums, kas zināmā mērā izriet arī no Eiropas likumdošanas, tātad direktīvām un regulām, atbildēt pa visu sistēmas drošumu konkrētajā valstī, un arī sadarboties ar elektrības biržu, kas faktiski darbojās jau reāli arī visā Baltijas reģionā. Sīkāk varbūt vēlāk pastāstīšu par šiem cenu apgabaliem un mūsu mērķi šajā gadā atvērt arī Latvijas cenu apgabalu, lai gan principā arī pašreizējošo pierobežu cenu apgabalu, kas saucās ELE, Igaunijas eksporta zona, faktiski šī cena lielā mērā ataino pašreizējo Latvijas elektroenerģijas ražotāju piedāvāto cenu biržai, respektīvi gala rezultātu. Tātad šajā slaidā ir īs aprakstīts mūsu pienākumi un atbildības, tā kā es īpaši pie viņiem nepakavēšos, lai neaizņemtu lieku laiku, to viss var izlasīt, un būtībā šī visa informācija ir iegūstama arī mūsu mājas lapā. Tātad par jau pieminēto direktīvu un attiecīgi šiem izmaiņu procesiem, kas ir skāruši akcijas sabiedrība augstsprieguma tīkls. Tātad faktiski šī direktīva nosaka to, ka pārvades sistēmas visās Eiropas Savienības dalību valstīs un arī tajās valstīs, kas pievienojušās faktiski šīm prasībām kā Norvēģija, pārvades sistēmas tiek nodalītas no agrākajiem vertikāli integrētajiem uzņēmiem, jo vēsturiski praktiski visās valstīs ir bijuši lieli uzņēmumi, kas nodarbojušies sākot ar elektroenerģijas ražošanu un beidzot ar pārvadīšanu un arī visām tirgus lietām norēķiniem. Un šīs likumdošanas mērķis, protams, ir veidot konkurējošu vidi tajās jomās elektrības ražošanas un patērēšanas procesā, kurā tā reāli ir iespējama, līdz ar to nodalās it kā dabīgi divas jomas, kas ir dabīgie monopoli, tas ir pārvades sistēma, augstās sprieguma līniju sistēma, kas tātad visā valstī, jebkurā valstī pamatā ir šis enerģētikas mugurkauls, un arī sadales sistēmas, kas varētu būt vairākas,
mūsu valstī viņas pamatā ir trīs, varētu teikt, ar vienu dominējošu lielu sadales tīklu, kas ir Latvenergo sadales tīkls šobrīd, tāpat ir arī Ventspils pusē Sijā Vats, kuram ir savi sadales tīkli, un arī Latvijas dzelzceļam ir sadales tīkli, un ir vēl atsevišķi mazāki, tātad attiecīgi tie uzņēmumi, kuriem regulātors ir izsniedzis licenci šādai aktivitātei, bet pārvades tīklis tātad ir viens izteikts monopols, un šī gadījumā augstsprieguma tīkls veic arī šīs funkcijas. Un atbilstoši šai visai direktīvas prasībai bija arī ministra kamerģenta lēmums par šo nodalīšanas procesu. Direktīva deva trīs dažādas iespējas, kādā veidā pārvades sistēma tiek nodalīta. Latvijas gadījumā valdība izvēlējās otro opciju, un šis modelis nosaka to, ka pārvades tīkli kā pamatlīdzekļi pārvades infrastruktūra paliek vēl joprojām šī vertikāli integrētā uzņēmuma sastāvā tika izveidota akcijas sabiedrība Latvijas elektriskie tīkli, kurā Latvenergo ir ieguldījis pārvades infrastruktūru kā pamatlīdzekļus un savukārt pilnībā no Latvenergo koncerna nodalīts augstsprieguma tīkls tika pagājušā gada 1. Janvārī, kad par mūsu akcionāru kļuva Finanšu ministrija, un šajā gadījumā, lai savas funkcijas mēs varētu pildīt, mums ir speciāls nomas līgums ar Latvijas elektriskajiem tīkliem par viņu rīcībā esošo infrastruktūras pamatlīdzekļu izmantošanu. Līdz ar to visas būtiskākās izmaiņas ir paveiktas pagājušā gadā. Daudz varbūt vēl vēsturiski uzskata, kad akcijas sabiedrība augstsprieguma tīkls ir kaut kādā veidā juridiski saistīta ar Latvenergo, bet jau vairāk kā gadu mēs esam pilnīgi neatkarīgs uzņēmums ar pilnīgi citu akcionāru, tātad esam šo Eiropas prasību izpildījuši. Arī šī prasība bija viena no nosacījumiem mūsu certifikācijas procesā, kas ir būtisks Nord Pool biržas ienākšanai Latvijā. Un šajā gadā ir ļoti būtisks moments 30. Janvārs, kad regulātors sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija tātad certificēja augstsprieguma tīklu, un šajā certifikācijā ir arī atsevišķi nosacījumi, kas tiek uzlikti kā pienākums augstsprieguma tīklam realizēt divu gadu laikā. Par tiem tātad pastāstīšu. Šajā slaidā ir šie te funkcijas sadalījumi, kas šobrīd ir starp Latvijas elektriskajiem tīkliem, kas ir kreisajā pusē, un augstsprieguma tīkli, kas ir labajā pusē. Un tātad faktiski certifikācijas prasībās šīs aktivitātes, ko uz šobrīd veic Latvijas elektriskie tīkli, tas ir tātad tīkla un apakšstaciju uzturēšana, tie ir visi eksploatācijas darbi, tīkla attīstība tādā mērā, ka tas attiecās uz jaunu apakšstaciju, līniju būvniecību un esošo rekonstrukciju, un arī tātad šie ikdienas apkopes darbi, visas šīs te aktivitātes, šīs funkcijas divu gadu laikā ir jāpārņem augstsprieguma tīklam, un Latvijas elektriskajos tīklos būtībā tātad pēc diviem gadiem paliks tikai pamatlīdzekļu grāmatvedisku apkalpošanu un arī investīciju piesaiste jaunajiem un rekonstrukciju projektiem. Tā kā būtībā šis zīmējums ir pašreizējā situācija, pēc diviem gadiem jau tā tiks pamainīta. Šajā slaidā redzams ir vizuāli pārvades tīkls, tā kā jūs redzat, mēs nosedzam pilnīgi visu Latvijas teritoriju, arī atbildība mums ir pa visu Latvijas teritoriju, un ja mēs pastāmies tīri vizuāli, tad sarkanā krāsā ir 110 kV līnijas, zilajā krāsā ir 330 kV līnijas. Savukārt šajā slaidā ir tehniskie parametri, tie visi ir pieejami arī mūsu mājaslapā informatīvi. Un ja mēs tā vispārēji paskatāmies uz šiem cipariem, kas ir pa līniju garumiem attiecīgi arī apakšstaciju jaudām, tad ir redzams, ka uzstādītā jauda mums, protams, ievērojami pārsniedz patēriņu jaudu, Latvijas patēriņu jaudu maksimumā, bet bez šaubām, ka mums ir paredzēts šo te iekārtu gan transformātoru, gan autotransformātoru rezervāciju, līdz ar to iekārtas jaudas ir ievērojami lielākas, tāpat arī pārvades tīkls ir raksturīgs ar to, ka viņš, kā jūs iepriekšējā
slaidā redzēt, ja, ir sacilpots, viņš atšķirībā no sadales tīkla nav radiāls, bet viņš ir veidots ar vairākām cilpām. Tas nozīmē, ka katra apakšstacija var vismaz no divām pusēm nobarot pa 110 vai 330 kV tīklu. Un attiecīgi tātad, ja kādu iemeslu dēļ vai līnija remontā vai arī avārijas kārtā atslēdzās, tātad apakšstacijas nepaliek bez sprieguma. Un līdz ar to šī dubultā rezervācija faktiski palielina gan mūsu līniju garumus, gan ar attiecīgo jaudas transformatoru uzstādītās jaudas. Par mūsu starptautisko sadarbību. Tātad realitātē, protams, ka Latvijas energosistēma darbojās kopā ar Baltijas citu valstu energosistēmām, vēl joprojām sinhroni ar Krievijas un Baltkrievijas energosistēmām. Tas ir mūsu tīri vēsturiskais mantojums, jo, ja mēs salīdzinātu Rietumu Eiropas elektropārvades tīklus un tas, kas ir Austrum Eiropas pusē, tad atšķirība, protams, ir tā, ka mums ir vairāk tā saucamais mugurkaula līnijas izteikts, ja, un arī šajā zīmējumā redzams šis saucamais Baltijas un Krievijas, Baltkrievijas enerģētiskais loks. Pamatā tātad pie mums 330 kV tīkls Krievijas un Baltkrievijas daļā arī 750 un 500 kV tīkls, kas tātad nodrošina šo te jaudu pārvadi no ģenerējošiem avotiem, kas ir izteikti īpaši jau Krievijas pusē kā lielās atomstacijas un arī faktiski Baltijas valstīs attiecīgas lielas jaudas elektrostacijas. Un viss tās tātad ir savā starpā sajūgts ar šo pietiekošu jaudīgo pārvades tīklu. Tas var nosaka, protams, mūsu tehnisko ikdienas sadarbību, ka mēs koordinējam visus savus plānotos remontus un darbības režīmus savstarpēji, lai varētu novadīt šīs sistēmas drošu darbību. Protams, ka tā ir plānota kopš padomu laikiem kā klasiski inženieri, kas esam mācījušies šajā augstskolā, plānoja, kad tas bija vienas valsts ietveros un skatījās, kur bija izdevīgāk būvēt lielas jaudas stacijas un kā šīs stacijas tālāk savienot ar patēriņu centriem, tā kā tas ir mūsu vēsturiskais mantojums. Bet ar to bez šaubām ir jārēķinās. Papildus parādās tagad visi jaunie attīstības un investīciju projekti, kas ir orientēti arī uz savienojumu izveidošanu ar ziemeļvalstīm un Centrāla Eiropas valstīm, kas paplašinās arī, protams, visas iespējamās tirdzniecības iespējas. Ja mēs paskatāmies uz mūsu aktivitātēm, tātad, kas ir Eiropas kontekstā, tad, protams, ir šie perspektīvie plāni, tātad starpsavienojumi, kas varētu attiecīgajos gados, kas šeit ir uzrādīti Nordbalt kabels, kas būtu tātad savienojums starp Lietuvu un Zviedriju. 16. Gadā plānots, ka varētu tikt nodots eksploatācijā 700 MW. Tāpat S-Link 2, kas būs paralēla līnija tātad esošajam S-Link 1, kurš ir ar 350 MW jaudu, un jau jaunais S-Link 2 būs ar 650 MW jaudu, kopsumā tātad savienojums starp Somija un Igaunija jau sasniegs 1000 MW jaudu. Un vēl ir paredzēts arī Litpollink, tas ir savienojums starp Poliju un Lietuvu. Uz 15. Gadu pirmā kārta, kas ir domāta 500 MW apjomā, tad otrā varētu vēl būt 500, bet tur šie cipari vēl pagaidām varie dažādos projektu variantos, jo šeit vēl nav projekta galīgā stadija attiecībā uz iekārtu un citu parametru izvēli. Un tāpat, protams, ir tīkla paplašināšana, kas ir paredzēta iekšēji mums. Tātad būtiskākais moments mums ir Igaunijas-Latvijas starpsavienojums. Tas ir mums plānots realizēt līdz 20. Gadam, jo šobrīd šajā šķērsgriezumā kāreiz ir šaurā vieta priekš tirdzniecības darījumiem. Tāpat arī šobrīd tiek attīstīts Kurzemes loks. Tas ir pietiekoši nopietnas investīcija projekts, kas tātad savienos Liepāju, Ventspilu un tālāk uz Rīga 330 kV līniju. Un šī līnija ir zināmā mērā arī šī Nordbalt kabeļu savienojuma sastāvdaļa, kurš kopīgi iekļaujās arī Eiropas līdzfinansējumā. Tā kā šis ir tas projekts, ko mēs šobrīd attīstam.
un arī tāpat Igaunijā, protams, sakarā ar šī trešā savienojuma izbūvi tiek attīstīts savienojums no Pērnavas mezgla uz Tartu mezglu. Par starptautisko sadarbību, tātad augstsprieguma tīkls ir Eiropas pārvades sistēmas operātora asociācijas biedrs. Būtībā šī asociācija tātad arī ir veidota balstoties uz Eiropas likumdošanu, kā vienota institūcija, kas sagatavo visus likumdošanas aktus un arī tehniskās prasības, lai Eiropā operātora attīstība notiktu koordinēti. Un šajā asociācijā mēs esam jau kopš 2007. Gada, sākotnēji gan tā bija asociācija, kas saucās ETSO, tālāk jau Eiropas direktīvu rezultātā viņa tika pārveidota, un šīs pārveidošanas rezultātā likvidējās tajā laikā esošie gan UCT apvienība, gan Nordel apvienība, gan arī Balto apvienība, un šīs visas organizācijas tātad šobrīd ir apvienojušās NSOE, kas tulkojumā ir kā Europe Network Transmission System Operator for Electricity, un šī te apvienība tātad galvenokārt arī koordinē visas darbības, kas skar pārvades tīklu drošību, elektroenerģijas sistēmas pietiekamību, tātad novērtē, kāda ir cik adekvātas ir sistēmas, elektroenerģijas tirgus attīstību koordinē un elektroenerģijas sistēmu attīstību. Tātad visus šos lielos starpsavienojumus un lielos projektus, kuriem pamatā visi operātori cenšas piesaistīt Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Tāpat arī tālāk ir aprakstīts, kādās aktivitāšu grupās mēs darbojamies, tā kā mums pietiekoši plašs darba lauks ir darbības starptautiskajā jomā, un visu šo te vadlīniju un juridiski saistošo dokumentu izstrādi, kas tātad cieši notiek sadarbībā NSOE ietveros, tālāk viņi tiek skaņot ar regulātoru apvienību EISER un tālāk jau tiek nodota Eiropas komisijai uz tālāku apstiprināšanu. Vēl, protams, mums ir palikusi sadarbība arī, kā jau es pieminēju, šajā BREL lokā. BREL loks arī ir saīsinājumi no šīm te valstīm, kas ir iesaistīts tajā, tātad Baltkrievija, Krievija zem Erburtu, Rašajā un Igaunija, Latvija, Lietuva. Arī šajā sadarbības grupā mēs veicam operatīvo darbību un dažādu dokumentu saskaņošanu, bet šobrīd kā reiz notiek arī saruns starp Eiropas komisiju, kur attiecīgo darbu grupi deleģējušas arī Baltijas valstis un Krievijas pusi un Baltkrievija par jaunu starpvalstu līgumu radīšanu, kas zināmā mērā būtu kā tāds cepura visām šīm te mūsu tehniskajām aktivitātēm, kurās būtu atrunāt arī iespējamie risinājumi nākotnē, ja tiktu realizēt šobrīd, teiksim, politiski daļēji, varētu teikt, nospraustais mērķis, bet vēl tāda īsta tehniskā izvērtējuma šim procesam nav. Tas ir attiecībā uz Baltijas reģionu resinhronizāciju. Tas ir šis iespējamais risinājums, kas starp Baltijas valstīm un Austrumu kaimiņiem varētu tikt izbūvētas saucamās back-to-back stacijas, tātad tas ir ar Līstrāls saiti pa vidu, līdzīgi kā tas ir starp Somiju un Krieviju šobrīd Viborgā, un attiecīgi Baltijas valsts varētu uzsākt nākotnē sinhronu darbu ar Poliju un citām Centrāla Eiropas valstīm, bet šobrīd pa šo visu procesu tiek veikts ļoti nopietnas tehniskas pētījums, kā rezultāto mēs varēsim tātad novērtēt, cik šāda projekta attīstīšana varētu arī izmaksāt un kādos laika termiņos to varētu realizēt. Bet šajā līgumā starp Eiropas Savienību un Krieviju-Baltkrieviju jau būtu paredzēta arī šāda iespēja, kad līdz šim sinhronu strādājošās energosistēmas varētu resinhronizēties. Šajos slaidos es īpaši nepieskāros tam, ko Juris iepriekš minēja par biržas ienākšanu un Nord Pool, tāpēc, ka faktiski mums ar Nord Pool ir
plānots 5. martā seminārs, uz kuru tiek aicināti laipni visi interesenti. Ir iespēja pieteikties, es domāju, ka daudz jau ir uzaicinājumu saņēmuši un būs oficiāls arī uzaicinājums caur presi, caur medijiem. Un attiecīgi tur Nord Pools pats pastāstīs vairāk jau pa biežas mehānismu, lai gan jāatzīst, ka šajā biežas procesā, kurā tiek tirgota elektrība jau šodien, ir pietiekoši daudz iesaistīti tirgotāji arī, kas darbojas Latvijā, tā kā ļoti daudziem aktīviem tirgotājiem tas nebūs nekas jauns, un šis process jau notiek pat ne pirmo gadu. Tā kā jebkurā gadījumā uz šo semināru visu laipni aicināt, un Nord Pools, kā šīs biržas operators, arī sīkāk pastāstīs, ja būs kādi konkrēti jautājumi, bet bez šobām varat prasīt arī man. Tā kā par šo prezentāciju man būtu viss. Paldies! Paldies Varim Bokam. Tagad ir iespēja uzdot jautājumus, dažus vai arī kādu komentāru izteikt. Mums ir man vēl laika. Jautājums ir attiecībā uz resinhronizāciju starp Krieviju un Baltijas valstīm. Jaunās saites pamatā ir paredzētas ar Eiropas valstīm, kas jau būs pārveidotāju saites starp Igauniju un Somiju, starp Lietuvu un Zviedriju, starp Poliju un Lietuvu. Un tagad paceļās jautājums, kāpēc jātaisa vēl citas tādas saites, nomainot esošās sinhronās saites ar Krieviju. Kaut kā nav loģikas. Loģika vairāk slēpjās, zināmā mērā var teikt, arī šajos tirgus procesos, jo, kā mēs labi zinām, tad esošās saites, kas veido šo loku, kas ir redzams arī šeit ar zaļo krāstā, vizuāli iezīmēts, faktiski ir maņstrāvs lielas jaudzes saites, kuru jaudzes plūsmu regulācijas iespējas Baltijas valstīm ir stipri ierobežotas. Mēs labi zinām, ka šīs plūsmas pamatā sadalās atkarībā no ģenerējošajām jaudām Krievijas lielajās elektrostacijās un Baltijas valstīm, Baltijas valstu operatoriem ietekmēt šīs plūsmas ir gandrīz neiespējami. Tāpēc viens no risinājumiem, protams, šajās resinhronizācijas procesā, kas varētu būt pakāpenisks, pa varbūt viena loka daļu, būtu risinājumi, kas dotu iespēju Baltijas valstīm regulēt šīs jaudzes plūsmas, jo šīs papildus jaudzes plūsmas, kas notiek kaut vai no Krievijas caur Baltkrieviju atpakaļ uz Krieviju, viņas papildus noslogo mūsu pārvades tīklu un rada ierobežojums tirdzniecībai Baltijas valstu iekšienē ietveros. Tātad zināmā mērā šīs, ja varētu teikt, parazītiskās plūsmas, kuras mēs ietekmēt nevaram samazina to kapacitāti, ko mēs varētu atdot Baltijas valstu tirgotājiem priekš tirdzniecības. Īpaši tas ir redzams šķaizgriezumā Latvija-Igaunija, kur jau šobrīd ir ierobežojumi un kur parādās šīs cenu starpības starp diviem apgabaliem, starp Igauniju un Latviju. Perspektīvā atverot tātad šo cenu zonu Latvijā, zinot, ka praktiski ierobežojums starp Latviju un Lietuvu nav, tā pamatā varētu būt viena cenu zona un tad parādītos šī te cena atšķirības starp Igauniju un Latviju-Lietuvu. Bet, kā jau es minēju, faktiski šis resinhronizācijas process, tas ir politiskais uzstādījums. Par šāda pētījuma veikšana tika lemts Baltijas valstu premjera sanāksmē, kur gluži vienkārši operatoriem tika uzdots izpētīt šo jautājumu, novērtēt, izvērtēt izmaksas iespējamās, plusus un mīnus. Tā kā šis pētījums vēl šobrīd nav beidzies, protams, ka nevar nosaukt nekādas galas slēdzienus. Bet attīstoties arī tehnoloģijām, ko sevišķi jau pārzina šajā ēkā strādājošie,
šīs pārveidojošās iekārtas invertori cenu ziņā, protams, kļūs lētāki, un perspektīvā var izrādīties, ka šāda back-to-back stācija varbūt pat ir izdevīgāk uzlikt kā citur pielietotos fāzgriežošos transformatorus, kādas arī Rietuma Eiropā lieto, lai ierobežotu jaudas plūsmas. Tā kā pagaidām tas ir gandrīz viss, ko var pateikt, jo pētījums vēl nav beidzies, tas tikai procesā. Paldies. Es redzu, bija vismaz vēl divi, nu jau trīs jautājumi. Tad lūdzu. Man jautājums ir saistībā ar šo te Lietuvas Zviedrijas savienojumu, cik tur tas ir reāli, un vai es pareizi saprotu, ka pirms tā 15. Gada, ja tas viņš tā realizēsies, mums nav nekādas cerības izlīdzināties ar Skandināvijas cenām? Tā, šis projekts ir ļoti reāls, tāpēc, kad viņš, tā teikt, iet pilnā sparā šobrīd, jo arī šim projektam ir zināms dzinuls tas, ka viņš ir ar Eiropas līdzfinansējumu, un šeit ir ļoti strika termiņu un projekta procesa menedžēšana, ja, kā mēs zinām, kad ir pietiekoši nopietnas atskaites jāsniedz un jāparāda šī projekta progresa, un arī šajā te projektā ir iesaistīta ne tikai Lietuvas puses, bet arī Zviedrijas puses, tā kā skaidrs, ka šis projekts tiks realizēts. Pašreizējais tātad termiņš ir šis 2016. Gads, un nav nekādu indikāciju, ka tas varētu tikt arī neizpildīts. Ja. Šai gadījumā, protams, kad jautājums ir par to, kādas būs cenas uz 16. Vai 17. Gadu, jo šobrīd, īpaši jau iepriekšējā gadā, kad bija ļoti ūdeņiem bagāts gads Skandināvijas valstīs, šīs cenas bija izteikti zemes. Tas, protams, negarantē to, ka 17. Gadā būs tieši tāda pataina. Iespējams, ka tāda enerģija būs lētāka, varbūt pat Baltijas pusē, un šis kabelis varētu tikt slogots pretējā virzienā uz Zviedriju. Jo cenu plūsma, tā, šī enerģijas plūsma, protams, ir no zemākās cenas apgabalu uz dārgāko cenu apgabalu. Izlīdzināšana veidosies tādā gadījumā, ja šīs cenas būs pietiekoši tuvas, jā, jā, pārvads jauda 700 megawatt, protams, ne visos gadījumos būs pietiekoši, jo, ja Lietuvas patēriņš, rēķināsim, ir tuvu pie 2000 vidēji megawatt, tad, protams, 700 megawatti neatrisina šo jautājumu pilnībā. Lūdzu, vēlreiz tad. Ja varētu, lūdzu, pagaidīt mirkliet mikrofonā, tomēr būtu svarīgi, ja uzdot šo jautājumu. Vēl vienreiz, lūdzu. Es vēlreiz atkārtu. Tad vai bez Zviedrijas Lietuvas starpsavienojuma ir iespējama cenu izlīdzināšanās ar Skandināvijas? Es nerunāju par līmeņiem, es runāju par ietekmi. Ja mēs ražosim lētāk, vai mēs varēsim pelnīt pārdodot Skandināvijā, var arī tā teikt, vai mēs varēsim nopirkt lēto šobrīd, komentējot, piemēram, Ozoliņa kungas slaidu, ja Skandināvijā ir cena, tur bija 41, tad nezinu, kāpēc Igaunijā bija 51, ja? Un Latvijā ir tātad 10 eiro megavats stundā cenu starpība, kā mēs viņu varēsim izlīdzināt bez starpsavienojuma. Un vai mums ir kaut kāda cerība kaut kur citur viņu dabūt bez šīte kabeļa, ja lietuvieši noraus šo te projektu? Nu, pilnīgi loģiski, ka bez starpsavienojuma nav iespējams neko izlīdzināt, jo jūs ar spaiņiem nevarat to enerģiju pārvest pār no Zviedrijas uz Latviju. Nu, kā vispār var izlīdzināties? Nav. Ir jābūt starpsavienojuma, lai varētu kaut kas izlīdzināties. Paldies. Nākamais jautājums, lūdzu, tur un tad būs vēl viens jautājums, un tad tur pāriesim pie nākamā runātāja. Nu, man arī stādiet, jā, es arī lūdzu priekšā, pirms uzdot jautājumu. Jā, tas Jūsirds par Vīlu, strādāju te pat enerģētikas institūta, pa to cenu. Jautājums man ir tāds. Par cenam arī, nu, mūsu austrumu kaimiņš, kad viņš ražo gāzi un naftas, viņš orientējas uz upe cenu. Kā būs ar elektroenerģiju? Kad mēs tagad saņemam elektroenerģiju, kas mums trūkst galvenu kartu no austrumiem, bet būs Nord Pool, vēl tur kādas organizācijas, saņemsim no ziemeļa rietumiem,
un tur būs cita cena. Kā tad mēs, ja mēs pirksim arī no Austrumu kaimiņa, vai viņš orientēsies uz Nord Pool cenām, vai kā tas viss būs? Paldies. Jau šobrīd tas process notiek Lietuvā. Lietuva šobrīd ir vienīgais cena apgabals, kurā tirgojās Krievijas tirgotāji, piegādājot enerģiju no Krievijas, un jau šobrīd šis tirgotājs, kā atsaucis cenu, ņem Nord Pool cenu Lietuvas apgabalā. Tā kā viennozīmīgi, jebkurš tirgotājs, kurš pārdod enerģiju biržā, arī šo cenu nosauc atbilstoši biržai, jo biržas cena ir objektīvais rādītājs konkrētajā stundā, cik enerģija maksājas. Līdz man vēl viens jautājums pēdējais, un tad pārēsim pie nāk. Jaunzemes elektroenerģētika asociācija. Man jautājums Boks kungam, jūsu izklāstītā loģika resinhronizācija, vai viņa būs spēkā arī pēc gadiem 10, tad, kad darbosies Kaļiņgrads un Baltkrievis autostacijas? Paldies. Nu, es patiesībā nekādu īpašu lielo loģiku jau necentos jums izstāstīt, es pastāstīju, kādi projekti šobrīd ir aktuāli. Un viens tātad ir šis pētījums, kāda ir iespējamie tehniskie risinājumi resinhronizācijas gadījumā. Protams, kad šis ir ļoti ilga termiņa jautājums, tas nenotiks ne 15. visdrīzāk ne 20. Gadā, un uz šo laiku periodu var parādīties un var arī skaidri būt zināms, ka neparādīsies, varbūt atsevišķas tās lielās jaudas stacijas, pa kurām šodien mēs runājam, tai skaitā arī Kaļiņgrads stacija. Bet vismaz tas, ko ir arī Krievijas puse, no savas puses definējis, ka ja notiks šāda Baltijas reģiona resinhronizācija, tad Kaļiņgrads apgabals paliks sinhroni darboties ar Baltijas valstīm. Tā kā, ja tur būs stacija, tad viņa attiecīgi būs arī šajā cenu apgabalā. Paldies, Bob kungam. Ja būs vēl kādi jautājumi par šo, es pieņemu, ka mums būs laiks vēl šodienas diskusijas nobeigumā vēl mazliet uzdot kādus jautājumus vai saņemt komentārus. Tagad pārējām pie nākamā temata. Mēs skaidri saprotam, ka jebkura energosistēma ir darbojas kā organisms, un ja kāda no šīm daļām nefunkcionē, kāds orgāns nedarbojas, tad vienkārši strāvas nav. Vienkārši jā, patiesība ir tāda, ka ne tik vien, ja nav kas ražo strāvu, strāvas nav, bet arī ja vadu nav, tad strāvas nav. Vismaz pagaidām tas tā ir. Un, lai mēs to strāvu dabūtu, viens absolūti svarīgs organismas, viens svarīga organismu sastāvdaļa ir sadales sistēma, kas ļauj elektroenerģiju un sadales arī, jā. Tad pārvada sistēmu un pārvada pats par sevi, jā, bet bez sadales arī mums klātos diezgan grūti. Varbūt Liepājas metalurgs var iztikt bez sadales, bet pārējiem mums droši vien tā ir nepieciešama. Arnis Staltmanis lūdzu sadales tīkli. Labdien, Arnis Staltmanis, bet joprojām pārvadas tīkli. Es atvienu, pārvadas, jā, es paskatījos, jā. Uz doto brīdi izskatās mans uzdevums. Es to atvaidojos, jā, tas ir svarīgi. Uz doto brīdi izskatās mans uzdevums krietni vien atvieglots, jo vismaz lielākā daļa attiecībā Latvijas pārvades sistēmas attīstības plāniem ir apspriesta. Es varbūt savā prezentācijā atkārtošos, un es domāju uz daudziem jautājumiem par energosistēmas attīstības, varbūt, ja nepieciešams, un jūs tādi jautājumi būs, varēšu atbildēt detalizētāk. No sākuma runājot par patēriņa plānošanu, protams, pārvades sistēmas operatoram, balstoties, teiksim, uz iepriekšējo gadu statistikas datiem un pielietojot dažādas jaunākas un vecākas zinātniskākas un mazāk zinātniskas metodes, ir jāplāno energosistēmas patēriņš, lai savlaicīgi mēs varētu nodrošināt nepieciešamo infrastruktūru, saražotās elektroenerģijas nodošanai patērētājiem, kā arī tajā pašā laikā pārvades tīkls ir būtisks mugurkauls elektroenerģijas apmaiņai ar kaimiņu energosistēmām. Un tagad, kā jau mēs redzam, mēs tiksim aizvien labāk savienoti arī ar Skandināvijas valstīm un ir ļoti būtiski koordinēt šo darbību. Šeit mēs redzam aptuvenu korelāciju starp iekšzemes koproduktu
un mūsu patēriņa prognoze. Protams, līdz 11. gadam mēs izmantojam faktiskos datus, un tā ir, teiksim, drīzāk līkne nevis taisne, bet pēc tam, izmantojot mūsu zināšanas un statistisko datu apstrādi, protams, patēriņa prognoze tīri teorētiskas cipars un kaut kādu cikliskumu un neparedzamas darbības īpaši mēs ņemt vairāk neņemam. Līdz ar to jūs redzat, ka tas ir taisnes veidā. Un ja 2012. Gadā aptuveni novērtējot Latvijas patēriņš sasniedzis akal 7,3 teravatstundas, tad uz 23. Gadu mēs plānojam patēriņu aptuveni uz 9 teravatstundām, kas varētu būt kaut kāds vidējais pieaugums 2,5% gadā elektroenerģijas patēriņa. Tajā pašā laikā mums ir jāņem vērā arī Eiropas direktīvas, tā saucamā 2020, ka pa 20% mums jāpalielina atjaunojamo resursu īpatsvaru saražotajā elektroenerģijā, pa 20% mums jāpalielina elektroenerģijas izmantošanas efektivitāte, līdz ar to tādējādi netieši samazinot patēriņu, un pa 20% mums ir jāsamazina CO2 izmešu uz 20. Gadu. Nākošais ir maksimālā slodze, ja patēriņš ir tas elektroenerģijas daudzums, ko mēs patērējam pa gadu kopā, visas dienas saskaitot un visu dienu griezumā, tad maksimālā slodze ir tas maksimālais jaudas pieprasījums, kas visparasti bieži ir ziemas mēnešos, kad ir ļoti liels sals ārā un ka mēs sasniedzam maksimālo sistēmas pieprasījumu. Kā jūs redzat, tad 11. Gadā mūsu slodze maksimālā ir bijis 1200 megavati, noapaļojot un uz 23. Gadu aptuveni mēs domājam, ka šī slodze palielināsies uz 1560 megavatiem orientējuši. Protams, ciparus mēs ļoti varam noapaļot, jo, teiksim, pa 10 megavati tā teiksim, nosacīta kļūda ir. Ja mēs skatāmies pa ģenerācijas sadalījumu, šeit man jums priekš detalizētas analīzes jāatvainojās ir par veidu, kā kādreiz tika apkopoti statistikas dati, un kā jūs redzat, līdz 2007. Gadam atsevišķi netika izdalīts mazās ģenerācijas elektrostācijas. Līdz ar to pa tipiem mēs redzam detalizētāku sadalījumu tikai sākot no 2008. Gada. Kā mēs redzam, visvairāk enerģijas izstrādā Daugavas HESI, bet šīs enerģijas izstrāde mēs nevaram plānot konkrētā laikā, jo tas vistiešākā veidā atkarīgs no tā, cik mums Dieviņš devis ūdeni Daugavā. Tālāk mēs redzam tāds pelēga zils, tas ir Rīgas TEC 1, aptuveni 150 megavatu uzstādītā jauda, un pēc tam jau iet Rīgas TEC 2, Ar veco daļu un pirmo jauno bloku, kurš tā reāli sāka darboties ap 10. Gadu. Pēc tam ir Konstants, kā sacīt, kvadrātiņš Imantas tecis, kas jau darbojās krietnu laiku, un pēc tam ir būtiska sastāvdaļa ir koģenerācijas stacijas, kas ir izkaisītas pa visu Latviju. Un pavisam nedaudz ir biomasa, vēja elektrostācija un mazās hidroelektrostācijas. Šeit jūs redzat saražoto pieprasīto enerģiju pa gadiem. Šie statistikas dati ir nevis statistikas dati, bet drīzāk pat plāna dati ir ņemta no ikgadējā pārvades sistēmas operātora ziņojuma, kuru katru gadu pārvades sistēmas operātoram jāiesniedz ministru kabinetā, saskaņā ministru kabinetu noteikumiem. Un tur ir divi scenāriji. Scenārijs A, tas ir mēs saucam pa konservatīvo scenāriju, kurā mēs liekam iekšā plānus par tām stacijām, kuras jau mūs ir konkrēti zināms, ka tiks uzbūvēti. Un scenārijs B, ka mēs zinām, ka varbūt šīs stacijas tiks uzbūvētas. Līdz ar to, ja tīpaši skatoties no 17. Gada uz priekšu,
mums parādās daudzi nezināmie, kā piemēram, vai būs visa Ginas elektrostacija, kas jūs kā redzat, ir 21., 22. un 23. Gadā ar oranžu krāsu iezīmēta apakšējā daļā un sastādīta būtisku daļu no Latvijas jaudu nodrošinājuma bilances, kā arī ļoti liels nezināmais, kā attīstīsies vēja ģenerācija, ir tīpaši jāsaka par jūras ģenerāciju, tā saucamā offshore elektrostacijā. Tā kā tie ir viena no lielākajiem nezināmajiem. Šeit ir varbūt detalizēti uzrakstīti projekti. Es varbūt pointers ir kāds, lai parādītu. Nav. Mēģināšu, varbūt atkārtoši, ko Varis saka, tad uz 14. Gadu mēs varam rēķināties, ka palielināsies jaudas starp Igauniju un Somiju no 350 megavati uz 1000 megavati, jo tiks uzbūvēts Estlink 2 ar 650 megavati jaudu. Tālāk, runājot par jautājumiem par cenu izlīdzināšanos, kā mēs redzam, uz 15. Reālāk, uz 16. Gadu ir paredzēts, ka tiks izbūvēts Nordbalt kabelis Lietuva-Zviedrija, bet kā šī kabeļa sastāvdaļa Latvijā tiek realizēts Kurzemes lokus, jo viņam ir divas, pat trīs funkcijas. Viena funkcija, viņš palielina remonta režīmos caurlaides spēju, lai pilnībā varētu izmantot šī kabeļa jaudu Zviedrija. Lietuva otra funkcija ir, lai neatkārtotos, teiksim, 2005. Gada vētras, kad, teiksim, visa Kurzeme nodzisusi. Līdz ar to tas, tā, kā sacīt, mums tāds resnāks mugurkauls, kas stiprina elektroenerģijas apgādi. Un trešā funkcija, kā mēs zinām, ir izsniegti ļoti daudzi tehniskie noteikumi. Un, domājams ar laiku, jautājums tiks atrisināts gan par vēja enerģijas atbalstu, gan arī par jūras teritoriju izpēti offshore parka vajadzībām. Līdz ar to, atkarībā no scenārija pesimistiskais vai optimistiskais, tuvāko 10 gadu laikā mēs gaidām no 500 līdz 750 megavatu vējas. Tā kā šis ir būtiskākais, trīs būtiskas lietas, paldies šim jautājumam. Nākošais ir, un jau dotajā brīdī aktuāls projekts ir, Igaunijas-Latvijas trešais starpsavienojums. Lai varētu pilnībā izmantot šo starpsavienojumu jaudu, ir plānots, ka viņš dos aptuveni 500 megavatu jaudu palielinājums ar Latviju un Igauniju, ir nepieciešams izbūvēt arī divas līnijas Igaunijā. Bet būtiskākais jautājums ir tīri organizatoriski, arī mēs diskutējam ar regulātoru, ņemot vērā to, ka salīdzinot jūras kabeli, kurš novilks starp divām valstīm, un viņa izmaksas var, piemēram, sadalīt 50% maksā vienas valsts pārvades sistēmas operators, 50% maksā otras valsts pārvades sistēmas operators, tad šajā gadījumā aptuveni 90% trešā Igaunijas savienojuma atrodas Latvijas teritorijā. Un līdz ar to paceļās jautājums, kādēļ Latvijas gala lietotājam būtu jāmaksā šī naudiņa no pārvedes sistēmas tarifā, ja, teiksim, no šī projekta iegūst visas Baltijas reģions. Un tuvākajā laikā es ceru, ka mēs regulātoram prezentēsim kopā ar mūsu igauņu kolēģiem mūsu elektroenerģijas tirgus modelēšanas rezultātus šajā tēmā. Nākošais, bet mazāk būtisks un saistīts nākotnē ar iespējamo Visaginas parādīšanos ir iekšējais Lietuvas savienojums, un runājot par interfeisu ar kontinentālo Eiropu, mēs to saucam, tad 2015. Gadā jau dotajā brīdī konkrēti tiek realizēts un ir piešķirts Eiropas līdzfinansējums, ir paredzēts izbūvēt 500 megavatu ar līdzstrāvas pārveidotāju savienojumu starp Lietuvu un Poliju. Uz 2020. Gadu ir plānots izbūvēt otru paralēlu ar tādu pašu jaudu. Sanāk, ka tas ir Litpol Link 1 ar pirmo etapu un otro etapu. Un dotajā brīdī ļoti aktīvi Lietuva diskutē ar Poliju un Eiropas komisiju, vai uz to laiku nevajadzētu izbūvēt vēl vienu 1000 megavatu savienojumu, kas būtu Litpol Link 2,
bet vismaz Latvijas pārvades sistēmas skatījumā, ja mēs runājam par elektroenerģijas tirdzniecību, tik jaudīgs savienojums nav nepieciešams, tāds savienojums būtu nepieciešams gadījumā, ja mēs, orientējoši uz 25. Gadu, sāktu domāt par sinhronu darbu ar Eiropu. Runājot par, teiksim, dokumentu, kuris labāk redzami, kādi plāni mums ir paredzēti, aptuveni, kurā laikā viņus ir paredzēts realizēt un aptuveni, cik viņi varētu maksāt un kāds varētu būt trešo pušu, teiksim, Eiropas komisijas finansiālais pienesums šiem plāniem. Sākot ar 2012. Gadu, mēs saskaņā ar SPRK izstrādātiem noteikumiem, kuri balstīti uz Eiropas likumdošanu, katru gadu izstrādāsim plānu, un tagad jau viņš arī brīvi pieejams regulātora mājaslapā, kurā skaidri tiek norādīti lielie projekti. Tie projekti, kurus jūs redzējāt iepriekšējā slaidā, ir iekļauti Eiropas Savienības pārvades sistēma 10 gadu attīstības plānā, kā arī vietējie projekti, teiksim, jaunas apakšstacijas, 110 kV līnijas, kas vairāk saistīti ar jaunu ražotāju pieslēgšanu vai arī lietotāju jaudu pieprasījuma rezultātā. Šeit varbūt nedaudz detalizētāk par, jūs redzat, trešo Latvijas-Igaunijas savienojumu un Kurzemes loku. Vēl ir tāda lieta, ja oficiāli skaitās, un mēs ceram, ka trešo savienojumu sanāks izbūvēt līdz 20. Gadam ar Igauniju, tad ir tāda lieta, kad igauņu kolēģi sola, ka pēc tam viņi rekonstruēs šīs divas 330 kV līnijas, kuras arī dotajā brīdī ir ierobežojušais faktors, līdz ar to reālu jaudu palielinājumu starp Igauniju un Latviju mēs varētu just, teiksim, aptuveni 2022. 2023. Gadā. Vēl īsi jāpiebilst, ka Kurzemes lokā mums arī piesaistīts mazāks projekts, kurš šogad tiks pabeigts, ir pāri Daugavai, ir jau daļēji pārvalsts 330 kV kabeles, kurš ļoti būtiski, teiksim, palielinās Rīgas energoapgādes drošumu. Parasti lietotājs to nejūda, bet pārvades sistēmas operātori dispečeriem ir ļoti smagi darba režīmi, tīpaši, ka kāda līnija ir sabojāta, tad ļoti grūti vadīt, teiksim, operatīvo darbu un nodrošināt drošu Rīgas energoapgādi, bet šis ir ļoti būtisks projekts un nevajadzētu būt problēmām. Šeit ir neliels uzskaitījums. Pati lielākā prioritāte mums ir dotajā brīdī rekonstruēt visas 330 kV apakšstacijas. Godīgi sakot, no 90. Gadu vidus mēs ļoti labā tempā ejam un to daram, un mums palikušas tikai tagad trīs Viskaļi, patiesībā Jelgava, Krustpils un Daugavpils. Tā kā pa lielam visas 330 apakšstacijas būs rekonstruētas tuvāko gadu laikā, un 110 gadu apakšstacijas mēs cenšamies nepieļaut konkrētu novecošanu zem zināma vecuma vai arī gadījumā, ja neatbilst schēmas, tad mēs investējam, lai būtu drošāks pārvades sistēmas darbs. Īsumā tas ir paldies par uzmanību, bet es vēl gribēju jums parādīt vienu slaidu, lai jūs varētu redzēt nākotnē aptuveni, kā varētu izskatīties tirdzniecība, tad, kad mēs būsim sasaistīti neobligāti sinhroni ar Eiropu, bet kad visi šie starpsavienojumi, kuras minēja līdz 20. Gadam, tiks izbūvēti. Ir, kā mēs zinām, ir liela vēja koncentrācija Dānijā un Vācijā. Tajā pašā laikā ir ļoti liela hidroresursu koncentrācija Norvēģijā un Zviedrijas ziemeļu daļā. Līdz ar to, ja ir sauss gads, tad Ziemeļa Skandināvija ieinteresēta ģenerācijā no kontinentālās Eiropas un Baltijas, un atkal, ja ir slapš gads, tad mums visiem būs iespēja importēt lēto elektroenerģiju. Ļoti labs piemērs bija 2012. Gads, kad Skandināvijā bija ļoti daudz ūdens, diemžēl mums bija tikai viena
Tieva caurulīte, 350 megavati no Igaunijas, lai to dabūtu, plus vēl ņemot vērā to, ka tā ir vasara, tad mums bija arī ierobežojums Latvijas-Igaunijas robežas. Īsumā man tas ir viss. Paldies, paldies, ka nepaļāvāties manai nekaunīgajai provokācijai pārcelt jūs nesankcionēt uz pārvades pie sadalas sistēmas operātoru. Tur Lūsveri kungs to novarēs runāt par sadalas sistēmu pēc pārtraukuma, taču tagad ir iespēja uzdot dažus jautājumus. Irina Rieņiko, Fizikālās enerģētikas institūts vadoša pētniece. Paldies pārvades sistēmas operātoram par interesantu publikāciju. Man ir sekojošs jautājums. Pagājušajā gadā decembrī tiek publicēts dokuments NSOI R&D roadmap, tas ir tā saucamais ceļvedis, kur arī jūs piedalīties, cik es sapratu no iepriekšējās prezentācijas, un tur ir definēti 5 mega trendi līdz 50. gadam, kā arī 6 klāsteri, kur ir jāpiedalās pārvades sistēmas operatoram. Man ir sekojuši divi jautājumi. Viens no klāsteriem, pirmais ir tīkla arhitektūras izveide. Kādas metodes un modeļus jūs izmantojat, ja plānojat izmantot tīkla infrastruktūras plānošanai, nevis tikai, teiksim, slodzes prognozēšanai, bet tieši infrastruktūras plānošanai ilgtermiņā. Un otrais, šī dokumentā arī tiek definēts, ka pārvades sistēmas operatoram ir jāuzņemās un jāveicina sadarbību starp pētniecības institūtiem un pētniekiem. Un kā jūs to redziet? Teiksim, vairāk mēs esam iesaistīti procesā, kas saustīts Electric Highways 2050. Es domāju, ka šis dokuments tapis šīs aktivitātes ietvaros, runājot par Electricity Highways 2050, tas ir liels megaprojekts, komerciāli balstīts ar Eiropas kopienas atbalstu, un pamata ideja ir, kad izpētīt, kā iespējams nākotnē pēc iespējas efektīvāk izmantot energoresursus, globālāk skatoties, teiksim, nevis uz šo bildi, bet iedomājoties, ka mēs redzam Skandināviju un Āfriku kopumā, tad būtu no Skandināvijas būtu hidroresursi, kaut kur pa vidu centrālajā Eiropā būtu vēja elektroenerģija, un no Āfrikas mēs saņemtu ļoti daudz saules elektroenerģijas. Bet detalizētāk par jūsu jautājumu, teiksim, viss ir attīstības stadijā, pārvades sistēmas operatori šajā projektā piedalās atkarībā Eiropas pārvades sistēmas operatora atkarībā no pieejamām finansēm. Baltijas operatori tur tiešā veidā nav iesaistīti, bet savu RENSOE mēs esam kā uzraugošie biedri tam līdzīgi, teiksim, mēs aptuveni zinām, kas pa aktivitātēm ir, bet mēs gaidām šo darbu rezultātu, lai mēs varētu savā ikdienas darbā izmantot, jo dotajā brīdī mēs esam iesaistīti ļoti daudzās starptautiskās aktivitātēs, un, diemžēl, tas tā jau ietekmē tomēr mūsu tarifu, kuru atkal regulātoram savukārt jāapstiprina. Dotajā brīdī grūti negribās blefot, vienkārši sakot. Paldies, izmantojot varbūt moderātoru tiesības, es mazliet pie dzelžiem atpakaļ. Iespējams, ka mums skatās arī cilvēki tiešraidē, kuri īsti nezina, ko nozīmē energosistēmas dzelžu mūžs. Vai jūs varat mazliet ieskicēt, kas apmēram ir tas apakšstāciju mūža ilgums pēc to uzstādīšu, ņemot arī vērā varbūt tās jaunās tehnoloģijas, kas nāk iekšā un kāda būtiskā kašība, vai tas paildzina mūžu, protams, un kā tas iet kopā ar tām investīcijām un cik tas varētu nākotnē ietekmēt arī varbūt potenciāli tarifu komponenti, izmaksas, kas būtu jāsniedz. Ja tā pavisam godīgi saka, viss jau ir atkarīgs, cik kvalitatīvi uzbūvē un cik kvalitatīvi iekārt izvēlās. Mūžs var apakšstācijas diferēt no 30 līdz 50 gadi. Mēs jau tagad apzināmies, mūs joprojām ļoti liels īpatsvars ir padomi laikā būvētu apakšstāciju, kur, teiksim, kur tur sākot no pašiem pamatiem, kad, teiksim, visas iekārtas ir izbūvētas uz betona pamatiem, kaut vai ja viņi drūp un lūst, tad tas viss jānomaina. Otrām kārtām padome laikā primārās apakšstacijas hēmas īsti neatbilst vairs mūsdienu prasībām, un ļoti bieži, teiksim, primārais ir nevis apakšstacijas vecums,
bet, teiksim, schēmas neatbilstība. Tajā pašā laikā jāsaka, kad vecais augstspriegumu tīkls un tagad Latvijas elektriskie tīkli ir ļoti labi iepraktizējušies veikt transformatoru, teiksim, remontus un apkopes. Transformators var strādāt veiksmīgi līdz pat 50 gadiem. Līdz ar to jautājums vecums un morālā novecošana ir, teiksim, mēs regulātorā kopā ar 10 gadu plānu esam iesnieduši šos izvērtēšanas kritērijus. Jūs varat detalizēt, teiksim, iepazīties ar to visu, bet tā ļoti konkurizēt, dotajā brīdī es nevēlētos. Lūdzu, vēlreiz jautājums. Man jautājums ir par to tīkla attīstību. Kā jūs prognozējat līdz tam 20. gadam, kā tas ietekmēs gala tarifus vai nezinu, procentos, tur Rozulinkungs minēja kaut kādu 7% šobrīd gala tarifā pieaugumu? Orientējuši dimensijas ziņā tas tā varētu būt. Precīzu ciparu neteikšu, jo arī ir viena lieta, mēs plānojam projekta izmaksas, viņas var būt lētākas, bieži vien viņas ir dārgākas, tā kā, bet tas nebūs 20-30% noteikti. Aptuveni tā dimensija, ka līdz 10%. Vēl viens jautājums bija šeit. Viens inkārīgs, viens provoktīvs jautājums iespējams. Kā jūs izjūtāt Ignalinas slēgšanu un kas būtu jūsu viedoklis uz Visaginas nepieciešamību? Jautājums arī interesants. Pirmām kārtām Ignalinas stacijas slēgšana ļoti būtiski noslogoja visas Baltijas pārvades tīklu tajā pat ieskaitot, teiksim, mūsu starpsavienojumus ar Krieviju un Baltkrieviju, jo ir ļoti labi, ka vairāk ir ģenerācijas Baltijā un mēs mazāk atkarīgi no kaimiņiem arī drošuma ziņā. Runājot par Visaginu, joprojām es saprotu, noteikti politiskas diskusijas, cik kuram būs daļas, cik kuram būs megavati, it kā, teiksim, no vienas puses varētu parādīties problēmas, ka tās ģenerācija, teiksim, attiecībā uz mūsu kā pārvades sistēmas operatoru atrodas kaimiņu valstī, bet kopsumā it kā es problēmas neredzu līdz tam brīdim, ja mēs nerunājam par sinhronizāciju ar Eiropu. Jo, ja mēs domājam, ja būs tāds politisks uzstādījums sinhronizēties ar Eiropu, kā mēs dotajā brīdī zinām, Visaginas atomelektrostacija domāta aptuveni 1300 megavati. Ja gadījumā mēs strādājam sinhronā ar Eiropu caur interfeisu ar Poliju, ja šī stacija atslēdzās, tai ļoti būtiski uzmetumi uz, teiksim, visiem mūsu starpsavienojumiem. Un tas varētu būt ļoti sarežģīts jautājums, kas ir jārisina. Būtībā jau tas nozīmē arī to, ka tas faktiski iezīmē to neracionālo pieeju, kādu varētu būt mēģinot uzbūvēt reģionā vēl vairāk nekā vienu tikai atomelektrostaciju. Protams, mums arī grūti paredzēt, cik reāli dotajā brīdī Krievijas puse saka, ka ir ne tikai izrakta bedre Kaļiņgradā, bet arī ieliec kaut kāds betons, bet mēs jau patiesībā reāli nezinām, vai viņi vienkārši, teiksim, grib ielikt spieķi, tas ir zaru riteņos, zaru spieķos, jā, Visaginas projektam, jo, ja tā pavisam godīgi, tik daudz atomelektrostacijām rast vietu tirgū, tik mazā reģionā varētu būt apgrūtinoši. Paldies. Ja tūlītēji jautājumi nav, tad es lūkšu nākamo runātāju, tad pārvades sistēmas operatoru pārstāvjiem paldies. Un aicinu runāt par to, kā darbojas un tiek uzraudzīts kopējais vairumtirdzniecības tirgus sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas padomas loceklim Rolandu Irkli. Jā, labdien, klātesošie, ir prieks būt jau ceturtajā diskusijā pēc kārtas. Un zinot visus tos diskusiju temats, kas ir bijuši,
varētu teikt, ka viņi revolucionējuši līdzīgi tam, kā pēdējos gados evolucionēja regulātors savās funkcijās. Ja pirmajā diskusijā mēs runājām par tarifiem un viņu noteikšanu, kas atbilst regulātora tradicionālajām funkcijām un ko jūs visu labi pazīstat, tad šī diskusija jau ir veltīta pavisam jaunām funkcijām, kas ir regulātoram, un tas ir saistīts ar tirgus uzraudzību, un tieši tāpēc es stāstīšu par vairumtirdzniecības tirgu, kā tas strādā, un pieskaršos arī jautājumam par to, kāda tad ir regulātora loma šajā te uzraudzībā. Piebildīšu, protams, ka mēs esam pašā ceļa sākumā, un šeit notiek ļoti daudzas pārmaiņas visā Eiropas līmenī, arī Latvijas līmenī, un līdz ar to tādi spilgti piemēri varbūt par mūsu uzraudzības panākumiem vēl nav, bet tas ieskicē to nākotni, kas mums visam drīz sagaida. Tātad manas prezentācijas saturs ir par Nord Pool spot cenu zonām un pārvades plūsmām, kā jau tik minēts, tad Nord Pools Latvijā varētu būt jau no šī gada 3. jūnija. Tad es pastāstīšu par to, kā tad birža strādā un kā tur tās cenas veidojās. Arī par biržas iekšējām procedūrām, lai saprastu, kā tad birža tiek uzraudzīta un kāda ir priekšnoteikumi, lai biržas darbība būtu caurspīdīga. Pastāstīšu par to, ko nozīmē tirgu manipulācijas, kuras tad regulātoram sadarbībā ar biržas operatoriem vajadzētu uzraudzīt un novērst. Un par varumtirdzniecības uzraudzību, kas būtībā ir tas pats. Tātad Nord Pool spot šodien jau vairāk kārt pieminētais, tā ir Ziemeļvalstu birža, elektroniģijas birža, kas darbojās jau no 90. Gadiem, sākumā Norvēģijā. Arī šobrīd sēdeklis atrodas Norvēģijā, un tas ir būtībā uzņēmums, kur dalībnieki ir Ziemeļvalstu pārvades sistēmas operatori, un arī mūsu pārvades sistēmas operators pievienoties biržai kļūst par dalībnieku būtībā šajā uzņēmumā. Šo bildi pēdējā laikā daudz rāda, tā ir daudz redzēta. Šeit konkrēti mēs arī redzam šīs dienas vidējo elektronijas cenu Nord Pool zonās. Kā mēs redzam, tad Latvija joprojām tur nav, Igaunija, Lietuva ir. Nevarētu teikt, ka Latvija ir bijusi kaut kāda, teiksim, mazāk sekmīga par citām Baltijas valstīm, iesaistoties šajā biržā. Tur ir bijis viens praktisks apsvērums, proti Latvija izvēlējās savādāku liberalizācijas ceļu, savādāku pārvades sistēmas nodalīšanu no vertikāli integrētā uzņēmuma. Un tas bija sarežģītāks ceļš, un Nord Pool spot, lai gūtu pilnīgu pārliecību par mūsu operatoru neatkarību, vēlējās sagaidīt šī operatora certifikācija. Un šobrīd, pirms divām nedēļām, būtībā ir pabeigts certifikācijas process, regulātors ir certificējis pārvades sistēmas operatoru, un mēs esam pirmie Baltijā, kuriem ir certificēts pārvades sistēmas operators, un līdz ar to Nord Pool ir paļaujās šo lēmumu, atzīst šo lēmumu par labu esam un ir gatavi ienākt Latvijā. Tātad par pašām cenām, kā mēs redzam, jā, tad cenas ir atšķirīgas, un šīs cenas atšķirības nosaka jau iepriekš minētie pārvades sistēmas ierobežojumi. Šeit mēs varam nedaudz redzēt, kā tad tās plūsmas notiekās, un tur, kurš tarp zonām ir šīs būtiņas, un cipariņi klāt, tie cipariņi nozīmē šos te pārvades apjomus, kas starp šīm cenas zonām notiek. Un kā mēs redzam, tad no Somijas uz Igauniju būtībā iet šobrīd maksimālā apmērā šī pārvade un cena izlīdzinās, bet ja šīs te pārvades apjoms ir nepietiekams, tad šī te atšķirības ar cenas zonām attiecīgi mainās. Un ja mēs runājam par to, kas tad Baltijā visvairāk ietekmē šo te cenu, tad mēs varam runāt par vairākiem tādiem ģenerēšanas vai elektrības savotiem, no kurienes tas nāk, tad kā pirmais lielais ražojošais, ko ir vērts minēt, ir Igaunija, ar degslānekļa ražošanu, viņi saražo lētu elektrību šobrīd, vēl vismaz dažus gadus, un viņiem ir šis elektrības pārpalīkums ļoti lielā mērā. Proti, viņi saražo ievērojami vairāk nekā paši patērē un attiecīgi eksportē uz citām Baltijas valstīm. Otrs, kas nosaka no ražojošajiem Baltijā, noteikti ir minams arī Rīgas, tas ir Daugavas kaskāde ar hidroresursiem, bet jau mazākā mērā tur tiek nosaktas pīķas lodzes un principā eksportējam pavasarī palu laikos, tad arī Latvija nodarbojās ar elektrības eksportu. Un, protams, trešais lielais ir imports no ārpuses un tad atkarībā no apstākļiem tas ir no Skandināvijas valstīm vai nu no Krievijas.
Mēs varam redzēt arī, piemēram, ka Somijā ir diezgan liels imports no Krievijas puses, un varētu teikt, ka arī Somija ir kaut kādā mērā attiecībā uz elektrību atkarīga no Krievijas. Un varētu teikt, pat lielākā mērā nekā Latvija. Latvijas gadījumā, ja mums ir kaut kāda ierobežojuma, mēs nevaram saņemt elektrību, mums ir iespējas ieslēgt TEC un ar to nosekt ļoti dārgu elektrību, ja ir tāds piedāvājums. Tad, piemēram, Somijas gadījumā vēl nesen decembrī bija situācija, kad Krievi ierobežoja elektrības plūsmas, un rezultātā dažas stundu laikā cena biržā Somijas zonā palielinājās 6 reizes un sasniedz gandrīz 300 eiro par megavatstundu. Ja jūs reģinat, iepriekšējā slaidā varēja redzēt, šīs ir dienas vidējās cenas, ja, tur ap 40, tad iedomājieties 300. Ja. Tas ir diezgan ievērojami, un tas ir tas stāsts par to, ja mēs esam, tā teikt, energoatkarīgi, un kādas sakas tam var notikt. Tādēļ, principā, tie visi stāsti par to, ka ir jāstiprina starpsavienojumi, un ir jābūt pieejamai arī elektrībai no citurienes, ir ļoti atbalstām, jo tā zināmā mērā ir tāda liela apdrošināšana pret šādiem te gājieniem, varētu teikt, no trešajām valstīm, kuras arī nav Eiropas Savienības valstis, un līdz ar to uz viņām ir grūtāk attiecināt iekšējā tirgus princips, kas ir saistoši Eiropas Savienības valstīm. Ejam tālāk, tad varbūt par to, kā tad tā pati birža strādā un kā mēs nonākam līdz tai cenai, ko jūs redzējāt iepriekšējos slaidos. Šeit var būtībā, tas, kas ir šajā slaidā redzams, būtībā ir iepriekšējā dienā tirgotāju sasniegtie piedāvājumi biržā, iesniegt savu cenu piedāvājumu. Parasti šie piedāvājumi tiek iesniegti vadoties no šī te ražotā izmaksām. Proti, ja, piemēram, tirgū strādā vēja ģenerācija, un Latvijas gadījumā tas gan nav, bet pieņemsim, un nākotnē, protams, tāda situācija varētu būt, tad vējam pašizmaksa ir praktiski nekāda. Tur viss ir investīcijās, un ja tas propellers griežās, tad viņš ir interesēts, lai viņa tā elektrība tajā tirgu nonāktu, un viņa tika paņemta principā par jebkādu cenu. Un mēs varam diezgan droši rēķināties, ka vējš ierakstīsies pie tām zemākajām cenām, un viņa piedāvājums biržā nonāks. Savukārt citiem ražotājiem, piemēram, tiem pašiem, kas ražo no dabasgāzes, piemēram, tur šī te mainīgā izmaksas ir ļoti lielas, tur jāpērk dabasgāze, jādarbina šīs te turbīnas. Līdz ar to viņu tas piedāvājums biržā visdrīzāk veidosies no viņa ražošanas izmaksām un varētu būt pietuvināts ražošanas izmaksām. Nu, lūk, tātad mēs esam saņēmuši, birža saņem visu šos te piedāvājumus iepriekšējā dienā un tiek saņemt arī pieprasījumi. Proti otrā pusē ir pieprasījums, kas ir apakšējā līnija. Un tad, principā, savalkot kopā šo te piedāvājumu un saliekot kopā pieprasījumu, mēs atrodam to vietu, kuras jaudas tad tirgus būtībā paņem. Tā tad tiek paņemtas visas nepieciešamās pēc iespējas lētākās jaudas, un tās, kuras ir par dārgu, būtībā paliek ārpusē. Un tirgus cenu nosaka pēdējā būtībā dārgākā nepieciešamā jauda. Kā mēs to redzam, tā ir jauda numur 5 šajā situācijā, un tas arī nozīmē tirgus cenu. Tad, kas šeit ir interesanti un varbūt atšķirīgs no tādiem parastiem tirgus principiem, proti tā nav vidējā piedāvātā cena, ko piedāvā ražotāji, bet tā ir pēdējā dārgākā nepieciešamā. Tā ir būtiska atšķirība. Un ko tas nozīmē? Būtībā tas nozīmē, ka tie ražotāji, kuriem ir mazāk šīs ražošanas izmaksas, protams, šeit nav lielā mērā, teiksim, investīcija izmaksa varbūt neparādās tiešā veidā, bet būtībā viņi līdz ar to var saņemt lielāku peļņu. Jo viņi saņem šo cenu nevis par to, ko viņi ir piedāvājuši tirgu, bet viņi saņem to cenu, kas tirgu ir nostrādājusi, tātad tirgus cenu. Un tātad, jo viņam ir racionālāka šī ražošana, izdevīgāka ražošana, efektīvāka par zemāku cenu, tad viņam ir iespējas gūt lielāku peļņu, jo viņa peļņa ir atkarīga tiešā veidā no tirgus cenas. Savukārt, teiksim, iedomāsimies, ka iepriekšējā bija dienas situācija un tagad ir nakts situācija, kad ir mazs patēriņš, tad mēs varam redzēt, kā, piemēram, mainās tirgus cena atkarībā no patēriņa. Proti, samazinās pieprasītās jaudas, naktī šis patēriņš ir ievērojami mazāks un arī tirgus cena attiecīgi nokrīt lejā. Ar to arī ir izskaidrojums šīs te dienas un nakts un arī sezonālās un varbūt darba dienu un nedēļas nogaļu cena atšķirības. Tad atkarībā no patēriņa
vēl vairāk jaudas paliek ārpus nepieciešamā, un tirgus cena nokrīt attiecīgi ievērojami zemāk. Tas ir tas, kā šī cena tirgu veidojās, un kā tad tā tiek noteikta. Tad varbūt īsi par pašiem tiem galvenajiem ieguvumiem no biržas. Pirmkārt, tas ir caurspīdīga elektroenerģijas cena elektrības lietotājiem. Tātad elektrības lietotājs būtībā, ja kurā brīdī var apskatīties, kāda ir biržas cena, ja viņš ir pieredzējis un gudrs, viņš ir ilgākā termiņā vēro šīs te cenas un arī runājot ar tirgotājiem, teiksim, izvēlēties labāko piedāvājumu un arī, teiksim, laiku uz kādu fiksēt šo cenu. Ja mēs, piemēram, šobrīd redzam, ka tirgu ir ļoti zemas cenas un šīs te nākotnes cenas arī pagaidām ir zemas, iespējams, šis ir labs brīdis, piemēram, fiksēt cenu uz ilgāku laiku periodu. Savukārt, ja ir vēsturiski dārgāka cena tirgu konkrētā brīdī, un ir kaut kādas ekspektācijas, ka cena varētu būt nākotnē zemāka, tad ir iespējams apsvērt, kad līgums tiek slēgts uz īsāku termiņu. Tā kā, teiksim, tas ir no tādiem jau gudriem elektrības lietotājiem, teiksim, šāda iespēja. Otra iespēja ir piesaistīt savu, kaut vai tik mēnešu cenu, līgumu cenu tieši biržas cenām. Proti, viņi var mainīties gan pa mēnešiem, gan pa dienām un pat pa stundām. Ir iespēja pieskaņot savu cenu savam patēriņam, proti, ja apkurē tiek izmantot elektroenerģiju, varbūt ir vērts izvēlēties dienas un nakts cenu, jo arī naktī mēs gribam gulēt siltā mājoklī, un attiecīgi mēs varam naktī saņemt lētāku elektroenerģiju un, tā teikt, dabūt viņu par lētāku cenu. Tas ir arī labi tirgotājiem, jo arī tirgotājiem ir vieglāk strādāt šādā tirgu, kur cena ir caurspīdīga, kur ir mazināta iespēja veikt kādas tirgus manipulācijas, un kur ir lielākas iespējas prognozēt. Un gal galā tas viss veicina labāku konkurenci, vairāk jaunu tirgotāju ienākšanu, labāku piedāvājumu veidošanu, tātad attīstītāku tirgu un labākas piedāvājumas patērētājiem. Ko tad nozīmē caurspīdīgs tirgus un kā tad tas praktiski tiek nodrošināts? Caurspīdīgais tirgus būtībā nozīmē to, ka Nord Pool ne tikai veic šādas te piedāvājumu pieprasījumu apkopojums un cenas noteikšanu, tas būtībā arī informē par visiem būtiskajiem notikumiem un apstākļiem, kas tirgū pastāv. Sākot no to, cik augsts ūdens līmenis ir Skandināvijas hidrorezervāros, kas ļauj pat vairākus mēnešus priekš diezgan stabili prognozēt, piemēram, ūdens pietiekamību elektrības ražošanai. Tā tas informē arī par dažādiem ārkārtas un plānotiem gadījumiem, piemēram, kad kāda stacija iziet no īrīnas vai kāds starpvalsts savienojums nestrādā un kad ir kaut kādi ierobežojumi pārvades jaudās un tam līdzīgi. Protams, šāda caurspīdība nodrošina to, ka nevienam nav iespējams apslēpt kaut kādu gadījumu un tādā veidā mēģināt manipulēt ar tirgu un noklusēt kaut kādas situācijas. Ja visiem šī informācija ir pieejama, viņa ir publiski redzama, tad attiecīgi jebkurā vietā, jebkurš var rēķināties ar to, kas tirgo notiek un zināt, ka tam ir noteikts pamats. Tātad caurspīdība tiek nodrošināta ar maksimālu informācijas atklātību. Šis ir, piemēram, tas viens paziņojums, kā tas izskatās biežā praktiski, proti tur ir pilnīgi pa laikiem viss redzams, kurā brīdī, kas ir noticis, cik liela tam ir ietekme, teiksim, uz megavatu stundām, kad tas ir sācies, kad tas ir beidzies, tātad maksimāla informācijas pieejamība un caurspīdība. Tātad, ko nozīmē tirgus manipulācijas gadījumi? Šobrīd tie ir nodefinēti tādā regulā, kas saucās REMIT, par to nedaudz tālāk, bet tīri par varbūt pašām definīcijām. Tātad, tas ir nepareizs vai maldinošas informācijas izplatīšana attiecībās pieprasījumu piedāvājumu vai cenu. Tie ir neatbilstošas cenas noteikšana, par to es arī nedaudz tālāk. Tas ir fiktīvas procedūras, viltus vai krāpšana un nepatiesa un maldinoša informācijas izplatīšana. Piemēram, kaut vai caur masu mēdījiem var tikt izplatīt kādu maldinošu informāciju, un ja tiek konstatēts, ka tā ir patiešām nepatiesa un apzināta maldinoša, tad attiecīgi šāds gadījums arī var tikt sodīts. Varētu piebilst, ka paša Nord Pool sistēma ir viena no attīstītākajām vispār pasaulē šobrīd, un viņi paši sako līdzi arī lielā mērā, lai šīs manipulācijas nenotiktu, un būtībā regulātors šajā situācijā būtu kā viņu sadarbības partneris šo te procesu uzraudzībai. Un tādā ziņā ir ļoti labi pievienoties jau tik attīstītam tirgum, kur procedūras lielā mērā jau ir sakārtotas, un pēc kurām pat Eiropas līmeņa eksperti vadās izstrādājot kopēju Eiropai procedūras. Tātad par tirgus manipulāciju.
te jūs atkal redzat jau pazīstamo slaidu, bet tagad es uzaicināšu pievērst uzmanību tieši šeit ar jaudai numuru 5. Piemēram, kā var notikt tirgus manipulācija, tad viens ražotājs, šajā gadījumā ražotājs X, kuram ir vairākas jaudas, kā mēs redzam, numur 1, numur 3, numur 4, numur 5, kā viņš, piemēram, manipulējot ar jaudu numur 5, var ietekmēt tirgus cenu. Tas, ko viņš izdara, viņš izrēķina, ka viņam to numur 5 jaudu nav tik izdevīgi darbināt, peļņu viņu nes, bet viņam liekas, ka viņš varētu nopelnīt vairāk. Un kā viņš var nopelnīt vairāk? Viņš var izslēgt šo jaudu numur 5, kā rezultātā tirgus cena par vienu pakāpi ir pacēlusies uz augšu, sasniedz jaudas numur 7 līmeni, un ražotājs X savās jaudās numur 1, numur 3 un numur 4 attiecīgi nopelna vairāk. Tātad izslēdzot vienu jaudu ārā, it kā zaudējot mazu peļņas daļu, nopelna trīsreiz vairāk uz citām jaudām. Diezgan izdevīgi. Ja mēs runājam par normāliem tirgus principiem, tā būtu ļoti normāla parādība. Ražoju, cik gribu, daru, kā gribu, kurš man var ietekmēt. Tad attiecībā uz elektroenerģiju šo jau var uzskatīt par tirgus manipulāciju. Tas nav, protams, obligāti, bet ja ir, teiksim, šāds mērķis bijis konkrētā jaudas izslēgšanā, ja tur nav bijuši kaut kāds ārkārtas situācijas tamlīdzīgi, tad šādu gadījumu var uzskatīt par tirgus manipulāciju. Savulaik, kad Kalifornijas štata Amerikā arī tika atvērts tirgus un tur sāk darboties līdzīgi principi kā šeit, tad tur šīs uzraudzības sākotnēji ļoti pietrūka, kā rezultātā bija ļoti daudz šādas un līdzīgas tirgus manipulācijas gadījumi, kas noveda ne tikai pie milzīgām cenas vārstībām, bet noveda arī pie visas sistēmas nestabilitātes līdz tam, ka tur bija milzīgi elektroniģijas atslēgumi pa visu Kalifornijas štatu. Un tā ir tāda jau diezgan hrestomātiska enerģijas krīze, kura ir aprakstīta arī daudzās grāmatās, tā kā attiecībā uz elektrību nav tik vienkārši kā ar citiem produktiem, tur arī ražošana pakļaujās zināmiem stingrākiem noteikumiem. Tas bija viens piemērs, un tad vēl dažās beigās īsi par REMIT regulu. Tā ir tā regula, kas nosaka regulātora pienākumus šajos brīvā tirgus apstākļos un attiecībā uz vērumtirdzniecības tirgus uzraudzību. Un tur lielā sadarbībā Eiropas komisija un EISER, kas ir Eiropas energoregulātora sadarbības aģentūra, tur tiek šobrīd veidot kopēju uzraudzības platformu visai Eiropai. Un šobrīd arī Latvijas līmenī tiek strādāts jau pie efektīvākas arī sodīšanas sistēmas, kur tirgus dalībnieki varētu tikt sodīti par manipulācijām. Un, principā, šobrīd noteikās darbs, lai šo te regulu pa īstam iedzīvināt dzīvē un lai skaidri būtu saprotams tās procedūras un funkcijas, kā regulātori sadarbojās gan ar šo te aģentūru, gan ar biržu. Un tas ir tāds diezgan liels un komplicēts process, kura, kā es teicu, pašā ceļa sākumā mēs šobrīd atrodamies. Tas tad arī īsumā viss. Varbūt vēl piebildīšu no iepriekšējā runātāja saistībā ar to Latvijas-Igaunijas savienojumu, kur tik minēts, ka noteikti diskusijas par to, kāda ir šos līdzīgas pārdalīt, tad varētu teikt, ka arī tur ir Eiropas Savienībā jau regulas līmenī izstrādāts princips šobrīd, ka šim te sadalījumam ir jānotiek atkarībā no katras valsts iegumiem. Proti tas, kad kabeles 90% atrodas Latvijas teritorijā un tikai 10% Igaunijas teritorijā, nenozīmē, ka izmaksām jātiek saktām šādā attiecībā. Un šī te jaunā regula paredz, ka būtībā ir jānovērtē katras valsts ieguvumi un šim te ieguldījumiem jābūt atbilstošiem. Ja tur ir problēmas vienoties, tad iesaistās arī regulātori attiecīgo valstu. Un ja tad nav iespējams vienoties, tad šī te regulātora sadarbības aģentūra arī var iesaistīties šajā procesā un atrisināt šo te jautājumu. Tas vēl tā īsi no iepriekšējā runātāja. Jā, paldies, un ja ir kādi jautājumi? Jā, ir iespēja dažus jautājumus uzdot vēkliem. Paldies. Paldies. Man ir tāds jautājums, jūs pieminējat arī ASV pieredze, cik man ir zimanas, tur izmanto, teiksim, tādu iedzienu market power, tas ir tirgu spēja, ko mēra. Tas nozīmē aptuveni kompānijas spēja manipulēt cenu, tas ir piedāvājuma, pieprasījuma līkne savas peļņas maksimizācijā. Un ir dažādi, teiksim, indeksi, koeficienti tādu aprēķinē. Ko jūs tieši izmantojat un vai jūs vispār veicat tādus aprēķinus? Kā es teicu, mēs esam pašā ceļa sākumā un faktiski tik padziļinātu tirgus uzraudzību un izpēti mēs vēl faktiski neesam sākuši veikt.
Šobrīd mēs sadarbībā ar šo Eiropas regulātoru sadarbības aģentūru varētu strādāt pie šiem jautājumiem un konkrētām procedūrām un risinājumiem. Es domāju, ka tas visdrīzāk būs kopējā Eiropas kaut kāda principa, kas tiks ieviesti attiecībā uz uzraudzību. Kā arī viens no tirgus galveniem jēdzieniem, tā saucamā sociālas labklājības maksimizācija. Vai jūs varat definēt, ko tas nozīmē? Sociālās labklājības maksimizācija? Social welfare, tā saucamais. Nu, nevarēšu atbildēt. Tas atnesīs, teiksim, labumus arī patērētājiem, dos plašas iespējas visiem piedalīties tirgu. Vienkārši jūsu definīcija, kā jūs to saprotiet, kā regulātors? Es domāju, ka no šīs prezentācijas izriet, kad pēc iespējas labāks un caurspīdīgāks tirgus ar skaidriem cenu noteikšanas principiem un attīstīt konkurenci, ir tas ceļš, kā mēs varam veidot pēc iespējas labāku piedāvājumu arī patērētājiem. Uz šo jautājumu iespējams varēs atbildēt Juris Ozoliņš pēc īsti mirkļa. Vēl viens jautājums, un tad... Provokācija. Ļoti maziņš jautājums, Kārlis Briņķis. Tātad, kā sadalās atbildība starp sistēmas operatoru, regulatoru un tirgotāju? Jo mēs zinām, ka, teiksim, daudzas avārijas, kas pēdējā laikā ir notikušas, bija saistītas ar brīvo elektronikas tirgu. Tātad, kādā veidā sadalās šī atbildība, lai to novērstu? Pārvades sistēmas operatoram noteikti ir jānodrošina, lai tirgs strādātu stabili, lai viņš strādātu nediskriminējoši. Tā ir viņa atbildība. Tirgotājam, viņam ir jāizvairās attiecīgi no tirgus manipulācijām, kāds saprast iepriekš. Regulātoram ir jāuzraug gan viena, gan otra puse. No vienas puses ir jāsako līdzi, lai tīkls tiktu attīstīts atbilstoši plānam, lai tiktu ievērots tīkla kodeks, proti viņa izmantošanas noteikumi. Un otras puses, lai tirgu nenotiktu manipulācijas, tā kā es teicu, ka regulātors varētu šajā nozīmē būt kaut kur pa vidu starp tirgotāju un pārvades sistēmas operatoru, un varētu teikt, ka pirmo strīdu jau mēs esam starp vienu tirgotāju Latvijas un pārvades sistēmas operatoru jau šobrīd savā veidā risinam, kur ir zināmas pretenzijas par šo te darbu, un tad mēs mēģinam atrast kompromisu šajā jautājumā. Es atvainojos, bet es gribēju noskaidrot, kas stāv pirmā vietā, kas ir otrā vietā un kas ir trešā vietā. Jo tādā gadījumā atbildība nevar kaut kā vienādi sadalīt, tad atbildības nebūs nekādas. Es teiktu, katram ir pilnīgi cita atbildība, katram ir savas uzdevumus un katram ir sava funkcija. Nav prioritizējums, jo mēs katrs pārvaldes sistēmas operators nodarbojās ar vienu funkciju, regulātors ar citu un tirgotājs ar citu. Paldies. Paldies regulātoru pārstāvim, un tagad pirmās sesijas kopsavilkumu es uzticēšu atkal Jurim Ozoliņam, kurš man pārmet, ka es runāju viņa vietā, bet viņš pats pateiks, vai ir kāds labums varbūt sagaidāms lietotājiem, patērētājiem no kopīga tirgus. Laiks laikam ir jau. Pareizs vārds. Paldies. Nu, jāsaka, sesija bija man kā patērētājiem uzdeva diezgan jauds jautājumus, ļoti daudz jau arī bija jūtam no auditorijas. Nu, piemēram, tā īsti nebija skaidrs, ka kurš Latvijā izvēlās pieņem lēmumus par ģenerējošām jaudām, vai viņas ir pietiekošas vai nav pietiekošas. Arnis ļoti labi izklāstīja sistēmas būtību. Un es tādreiz kā patērētājs pa laikam apskatos, ko NCOI publicē adekvāti ziņojumus par pagājušo ziemas sezonu, kurš drīz parādīsies, un par to, kas mums sagaida vasarā. Un manuprāt, tas ir ārkārtīgi interesants dokuments, un es nezinu, cik daudz cilvēku Latvijā viņi lasa vispār. Jo tur ir, piemēram, pagājušās gadas vasaras notikumi, diezgan tā labi ir aprakstīti, kas notika Lietuvā, Latvijā, Igaunijā. Tā kā izskatās, ka joprojām, jo operators neatbild par ģenerējošo jaudām, ne par viņu ieviešanu, viņš tikai var noziņot, vai sistēma ir adekvāta vai neadekvāta, tā kā Kārlis Briņķis uzdeva jautājumu. Ir adekvāta sistēma, kas atbild par adekvātu sistēmu? Bez šaubām, sistēmas operators atbild par
par tīkliem, jo viņam ir nauda tikai tā viņa rīcībā, kas ir pārvades sistēmas operēšanai. Ģenerators ir kaut kas cits, un tātad izskatās, ka šī atbildība ir pārcēlusies uz regulātoru un uz valdību kā tādu, un tā faktiski arī likumdošanā ir skaidri nodefinēts. Es gribēju rādīt, bet es faktiski nerādīšu par to, jo tā ir tāda mazliet skandaloza lieta par savu obligātā iepirkuma procedūru, kura faktiski ir vesela rinda elektrostācijas, un Latvijā faktiski gandrīz viss ir izvests no tirgus principiem, palikušas ir tikai Hesi, kur darbojās tirgu pēc tirgus principiem. Viss pārējās ir aizsargātas un nodrošinātas, un procedūra ir pateikt, cik jāmaksā par jaudu, lai atgūtu visas investīcijas 10 gadu laikā ar uzviju, un tā tālāk. Bet tālāk tieši par tirdzniecību. Nu, tad liekas, kad vēl paliks, bet ir, kungs jau pareiz pateica, process ir tikai sācies, mēs jau nevaram prasīt, lai viss notikt ideāli. Birža ir birža, biržā ir dalībnieki, un mēs biržā varam piedalīties vai nepiedalīties, tas nav nekas obligāts, tas ir privāts pasākums, tas ir privāts uzņēmums, un viņš tik ir regulēts ar zināmiem likumdošanas aktiem, konkrēti Norvēģijas likumdošanas aktiem un ar biržas procedūrām. Bet paliek divpusējie darījumi, un tad ir ļoti interesanti, es kā lasītājs, kā vienkārši patērētājs, es tā lasu, ka jaunā direktīva prasīs, lai visas datu bāzes, datu nodošana par tirdzniecību, par apjomiem, par cenām un naudas apjomiem nonāktu ASER vai regulēšanas aģentūras rīcībā. Diezgan interesanta situācija. Interesanti, kā rīkosies Latvijas tirgotāji, vai būs regulātors iesaistīts tajā procesā, jo it kā regula darbojas tieši, viņai nav nekāda sakara ar Latvijas likumdošanu. Nu, tad laikam būs reģistrēšanas procedūra un tirgotājiem, diemžēl, būs jānodod visas savas ziņas, tāpat kā to godam izdarīja Latvenergo par obligāto iepirkumu procedūru. Nopublicēja par 2 gadiem, nav nekādi jautājumi vairāk, ne par naudu, ne par apjomiem, ne par atbalstiem, ne par to, kas to dara. Nu, tātad ļoti interesanti būs sastapties ar tirgotājiem divpusējos darījumos un caur biržu. Tā kā liekas, ka mums kā patērētājs sagaida jauni laiki, un acīm redzot ļoti daudz būs jāmācās ne tikai tehniskās lietas tiem speciālistiem, kas šeit sēž no tehniskās universitātes, bet arī tā pilnīgi jaunā komerciālā vide, kurā viņiem būs jānonāk. Un interesants jautājums bija par cenu izlīdzināšanos. Nu, tā sagadījās mans slaidiņš, kad viņš izprovocēja jūs runāt par cenu izlīdzināšanu, jo Skandināvijā bija lētāk tajā stundā, kad mēs runājam. Bet, ja jums parādīja 2010. Gada cenas, tad jūs teiks, dieva dēļ tikai ne izlīdzināšanu. Jo tad tur bija 90 eiro un šajā reģionā 48, 52. Tā kā tas ir jautājums, ko jūs uzdevāt par sociāliem ieguvumiem. Nu, pati tirgus mehānisms ir tas, kas godīgs, atklāts un konkurējošs tirgus dod lielākos sociālos ieguvumus sabiedrībai un patērētājiem. Ja mēs varam transportēt un iegūt enerģiju no lētāka avota konkrētā brīdī Skandināvijā, tas ir ieguvums visiem šajā reģionā. Lētāka enerģija neapšaubām ietaupa mūsu naudas, un mēs varam lietot viņu kaut kur citur pārējās ekonomikas attīstībai. Vai nu vienā vai otrā virzienā, bet mēs nekad nevaram teikt, ka vienmēr Latvijas patērētājs būs ieguvējs, Zviedrijas zaudētājs un atkal otrādi. Tā jau ir visa tā būtība, kādēļ operators ir nodalīts no ražotājiem. Iegulda naudu līniju būvniecībā. Tieši tādēļ, lai sociālie labumi tiktu pārdalīti pēc iespējas vienmērīgāk. Nu, tad ir arī, diemžēl, jāiegulda līniju celtniecībā, ja mēs ticam šim principam. Ja mēs tam neticam, nu, tad nevajag spēlē piedalīties, kā tur teica par to hokeju. Jā, tā kā ir, domāju, pēcamais laiks doties pie galdiem.
Te bija viens, es atvainojos, ir viens jautājums, es nezinu, kurš no jums to varētu atbildēt no pirmās sesijas dalībniekiem, pirms mēs pārtraukumā aiziem. Kā izskaidrot to, ka 25. decembrī 12. gadā Dānijā elektronaģijas cena biržā sasniedz 200 eiro par megavatstundu? Varbūt kāds... Nevis 200 eiro par megavatstundu, bet mīnus 200 eiro. Mīnus 200 eiro. Jā, Dānija ir ļoti interesants valsts. Tad, kad vējene, ja jūs paskatīsieties uz Dānijas cenu atsevišķos brīžos, tad jūs varētu uzmanēt. Ja cena ir augstāka nekā kaimiņos, tad vēja izstrāde ir maza. Tad, kad vēja izstrāde ir liela, tad Dānijā cenas ir zemes. 23 dienas decembrī bija raksturīgs ar ļoti lielām vēja izstrādēm un maziem patēriņiem, kā rezultātā cenas bija satriecošas un sensacionāli zemes. Un kā tā viena diena iznāca, algoritms pateica, ka ražotājiem ir jāmaksā patērētājiem, kad viņi tērē enerģiju. Teorētiski, bet, protams, tas parādījās kopējā bilancē. Tas ir saistīts tik tiešām ar ražošanas struktūru. Bet vēl viena par šo pašu tēmu. Tas, kad Norvēģijā ir 100% hidroenerģija, nebūtu nenozīmē, ka Norvēģijā cena, elektroenerģijas cena ir zema. Viņa bieži ir augstāka nekā Dānijā. Ļoti vienkārši. Pārdevējam ir dažādas stratēģijas. Viņam ir rezervāros ūdens par nulles cenu, bet viņš skatās uz tirgus situāciju un nebūtu... Tur atrast manipulāciju būtu vienkārši, principā pat nav iespējams un arī pat nemeklē, jo uzņēmēja stratēģija tirgū var būt atšķirīga. Paldies pirmās sesijas runātājiem. Pēc īsas 10 minūšu pauzes mēs uzklausīsim vēlreiz Vāri Boku, uzklausīsim Fortum Jelgava valsts priekšsēdētāju Gintu Cimdiņu par Fortum pieredzi un neapšaubāmi, kā jau solīja diskusijas sākumā, arī sadalstīklu valdes loceklu Rolandu Lūsvēri. Tad drīz esiet atpakaļ savās vietās, lūdzu. Otrā sesijas temats ir saistīts ar mainīgām jaudām, kā tās var rast savu vietu tirgu, kādi ir iespējamie izaicinājumi un kā to varētu tikt galā, kāda ir daži ražotāju pieredze. Un šajā sesijā atkal es lūkšu, pirmajam došu vārdu Varim Bokam, augstsprieguma tīklu valdes priekšsēdētājiem, kurš varētu ieskicēt mums, kas sistēma operatoriem sagādā raizes, sistēmas darbības stabilitātes nodrošināšanas kontekstā un kas ir tie pasākumi, ar kādiem ir iespējams panākt to, lai sistēma darbotos arī tad, ja sistēmai pieslēgts daudz mainīgas jaudas. Lūdzu, Bokkungs. Tātad vēlreiz atgriežoties pie pārvades sistēmas funkcijām un arī atbildībām, viens ļoti būtisks moments, par ko parasti arī nav tādas pilnas skaidrības, ir sistēmas balansēšana. Īsumā centīšos jums pastāstīt. Un tātad būtiskākais šajā procesā ir tas, kad pārvades sistēma veic fizisku tirgus operāciju realizāciju. Tātad mēs atbildām par šīm te enerģijas plūsmām, elektrības plūsmu no ģenerējošiem avotiem līdz lietotājiem. Un kā mēs labi zinām, tad, lai sistēma stabili varētu darboties, tai ir nepārtraukti ik brīdi jābūt balansā. Ja tā nav balansā, tā attiecīgi tas ietekmē frekvences lielumu, attiecīgi tātad šis kvalitātes rādītājs ir ļoti būtisks mūsu darbā. Un šī balansēšana tiek nodrošināta tātad gan ražotājiem, gan arī elektrības lietotājiem, kurš šajā gadījumā klasiski pārstāv tirgotāji. Un viss šis process saistīts ar plānošanu, tātad elektroenerģijas ražotāji, kas ir gan vēža, gan hidro, gan siltuma
elektrostacijas plāno savu elektronenerģijas izstrādi atbilstoši tehniskajām iespējām un arī atbilstoši tirgus pieprasījumam, jo iepriekš šī elektrostacija pati vai viņas pārstāvošais tirgotājs ir darbojies biržā vai arī divpusējos darījumos un noteicis nākamajam periodam, klasiski tā ir nākamā diena, noteica šos te ģenerējošās enerģijas apjomus katrai stundai. Tieši tādā pat veidā tirgotājs arī skatās uz savu lietotāju portfeli un skatās, kāds būs viņa patēriņš šajā konkrētajā stundā un cik daudz viņam tātad šī te enerģija varētu palikt pāri, kas, ja viņi pāri paliekoši, tātad ir iespējamais eksports ārpus Latvijas, vai arī, ja šīs enerģijas pietrūks, tas varētu būt iespējamais imports konkrētajā stundā no ārpuses. Un šie plāni tātad tiek iesniegt attiecīgi operatoram. Un operators tātad saskaņo piegāžu ražošanas apjoms gan dienai uz priekšu, gan arī jau tekošās dienas ietveros. Tāpat izmantojot regulēšanas rezerves nepārtraukti, operators kompensē lietotāju elektroenerģijas patēriņu svārstības. Sistēmas avārija gadījumos līdz pat 32 stundām operators nodrošina avārijas rezerves realizāciju un attiecīgi tātad avārijas likvidēšanu. Šajā gadījumā vienkāršot sakot, ja kāda no elektrostacijām, kas bija plānota, ka darbosies ar 100 megavatiem, tehniski iemeslu dēļ pēkšņi tiek apturēta, tādā gadījumā šie 100 megavati ir jānodrošina operatoram atbilstoši šīm līguma nosacījumiem. Un tātad operatora pienākums ir vainu pašam savā teritorijā, atbildības teritorijā palaist šos 100 megavatus un aizstāt iztrūkstošos, vai arī viņš šos 100 megavatus var saņemt no kaimiņu valstu operatoriem. Tāpat tiek nodrošināta nepārtraukta arī vēja elektrostacija, izstrādība kompensācija un tiek paredzēta rezerves jauda šo vēja elektrostaciju balansēšanai. Vēlāk es nedaudz parādīšu sīkāk par vēja elektrostaciju uzstādītajām jaudām, gan Latvijā, gan kaimiņu valstīs. Un tātad vējš ir tāds uzskatāmākais piemērs, kā operators sabalansē šīs novirzes no plānotā apjoma, jo jebkuram ir skaidrs, kad vēja elektrostacijas precīzi saplānoti pagrūti, lai gan, protams, mūsdienu metodas, mūsdienu prognozēšanas programmas dod iespēju diezgan precīzi noprognozēt vēja elektrostacijas darbību. Tāpat arī operators nodrošina elektroenerģijas tirgus dalībnieku balansēšanu un aprieķina balansēšanas elektroenerģijas apjomu un attiecīgu cenu katrai stundai. Tātad šis process balstās, var teikt, jau post factum šis aprieķins, kad operators ir saņēmis visus elektroenerģijas skaitītāju rādījumus. Pārvades sistēmā mums ir speciāli datu apkopošanas sistēma elektroenerģijas uzskaitas mēraparātiem mūsu apjomos ir apmēram 700, pamatā nepilni 700 skaitītāji, kas ir izvietoti gan pa visām valsts robežām, tātad uz līnijām, kas iziet ārpus Latvijas, gan arī visās lielajās elektrostacijās, kā arī mūsu apakšstacijās, kur mums ir robeža starp pārvades operatoru un sadales operatoriem. Tātad ar šiem nepilniem 700 skaitītājiem mēs iegūstam pilnu x stundas grafiku, tātad ar pietiekošu augstu precizitāti. Un pēc šiem nolasījumiem mēs tātad varam veikt x stundas bilanses aprēķinu, attiecinot attiecīgi tos apjomus, kas ir katram tirgotājam. Jo arī tirgotāji iesniedz attiecīgi šos x stundu datus par tiem lietotāju apgabaliem, kuri ir viņu pārziņā. Šeit mums ir arī, protams, sadarbība sadales operatoru, jo pamatā visi lielie apjomi, kas attiecās uz tirgotājiem, ir pieslēgti pie sadales sistēmas operatoru un sadales sistēmas operators sniedz šos datus par skaitītāju rādījumiem.
par balansēšanas procesu kā tādu. Tātad tā ir līdzsvaru nodrošināšana starp patērēto un saražoto elektroenerģiju, un attiecīgi tātad balansēšanas elektroenerģija ir elektroenerģija, ko pārvada sistēmas operators, nopircis no tirgotāja vai lietotāja, vai arī pārdevis tirgotājam vai lietotājam ar mērķi nodrošināt elektroenerģijas balanses tirdzniecības intervālā. Intervāls šajā gadījumā ir stunda, un tātad šajā stundā, ja kādam pret plānoto bija novirzi uz augšu, viņš ir vairāk saražojis, tad šo lieko enerģiju operators nopērk. Savukārt, ja kādam ir pietrūcis tajā stundā elektroenerģija pret plānoto, tad atkal operators viņam pārdod šo enerģiju. Un attiecīgi tātad pēc tam, zinot šīs te x stundas cenas, attiecīgi operators sarēķina, cik kurš no šiem tirgus dalībniekiem ir operatoram parādā. Kā jau minēja Latvijā, tātad šo funkciju nodrošina augstsprieguma tīkls visiem pārvades sistēmai tieši pieslēgtajiem lietotājiem un arī elektroenerģijas ražotājiem un elektroenerģijas tirgotājiem. Savukārt, augstsprieguma tīkls slēdz līgumu ar katru elektroenerģijas ražotāju un lietotāju, kas ir tirgus dalībnieks un kuri pieslēgt pārvades tīklam. Tātad šis balansēšanas pakalpojums tiek sniegts tikai uz līguma pamata. Un pārvades sistēmas operators atbilstoši tīklu kodeksam veic šo balansēšanu nediskriminējošā veidā un attiecīgi tātad šo pakalpojumu saņem visi šie līguma dalībnieki. Lietotājiem un ražotājiem, kuri ir tirgus dalībnieki un elektroenerģijas tirgotājiem, ir pienākums apmaksāt šo balansēšanas pakalpojumu. Tātad tas arī līgumā noteikts, kad mēs esam veikuši šo saucamo settlementu, pilnu aprēķinu, gan par megavatu stundām, gan attiecīgās stundas cenu. Tātad mēs izstādām viņiem rēķinu, kas tiek tālāk arī apmaksāts. Un, kā es pieminēju, tātad grūtāk prognozējamais ir vējš, un vējš šajā darbā faktiski ir tas, uz kuru var principā pārbaudīt arī šo balansēšanas principu, cik veiksmīgi šo fizisko neatbilstības ar plānoto un faktisko apjomu var nosekt finansiālā veidā. Ja mēs paskatāmies vēja elektrostaciju situāciju Baltijā, tātad Latvijā šobrīd ir 58 megavatu uzstādītā jauda kopā un 25 megavatu no šīm jaudām ir pieslēgta patiešo pie pārvades tīkla, tātad zināmā vērā var teikt mūsu atbildību, un 33 megavati ir pieslēgta pie sadales tīkla, kas pie mums parādās jau kā nebalansāt caur viņu pārstāvošajiem tirgotājiem. Un, ja pastamies uz kaimiņu valstīm, tad cipari ir ievērojami lielāki. Tas, protams, ir saistīts, ir bijis ar šo te vēsturisko atbalstu šāda veida ģenerācijai. Ja mēs zinām, ka pēdējos gados nav bijusi pilnīga skaidrība, kādā veidā vēja ģenerācija varētu tikt atbalstīt, un līdz ar to komersantu aktivitāti šādu ģenerējošo jaudu būvniecībā nav bijusi pietiekoši aktīva. Tad situācija Lietuvā un Igaunijā ir savādāka, un kopsumā, kā redzam, Lietuvā ir 274 megavati jauda, vēja elektrostacijām savukārt Igaunijā ir 260 megavatu. Un vēl tāda nians, kas ir likumdošanā paredzēta Lietuvas gadījumā, tātad Lietuvas gadījumā noteikts, ka šo balansēšanas pakalpojumu vēja elektrostacijām nodrošina Lietuvas pārvades sistēmas operators, Litgrid, tas ir viņa pienākums, un attiecīgi Litgrids, lai veiktu šo pienākumu, ir nopircis arī speciālu prognozēšanas programmu, JOLOS, ar kuras palīdzību tātad izejot no dažādiem parametriem, no informācijas, ko viņi saņem no Hidromet, institūcijām prognozē šī vēja jaudas nākamai dienai katrai stundai, un attiecīgi arī šīs prognozes jau tekošajā dienā uz nākamajām stundām tiek precizētas un mainītas.
un faktiski viņu atbildība un šī te fiziskā darbība ar vēja elektrostacijām ir ikdiena. Mūsu gadījumā tas notiek caur tirgotājiem, kas ir balans atbildīgie tirgotāji, nu pārstāv vēja elektrostacijas klasiski, protams, ņemot vērā to, ka pie mums līdz šim tiek pielietos šis saucamais feed-in tarifs, kad publiskais tirgotājs, kurš Latvenergo pilnībā iepērk šo elektrību no vēja elektrostacijām, tad automātiski viņš arī ir balansējošais, balans atbildīgais tirgotājs par vējiem. Nedaudz savādāk situācija ir Igaunijā. Igaunijā vairums šo vēja elektrostaciju ir Latvenergo tirgotāja portfelī, respektīvi Latvenergo meitas uzņēmums Elektrum Igaunijā iepērk šo vēja elektroenerģiju no Igaunijas vēja elektrostacijām, attiecīgi nodrošina arī visu balansēšanu šīm elektrostacijām, tātad viņš norēķinās ar Igaunijas operātoru par nebalansu, tātad starpības starp to, kas bija plānots un kas faktiski iznāca, un gan nākamai dienai plānojot, gan arī koriģējot jau tekošajā stunda dienā nākamās stundas apjoms, arī Latvenergo meitas uzņēmums izmanto iespēju šo enerģiju pārdot vai nopirkt atkarībā no reālās situācijas nākamās stundas tirgū, kas ir Igaunijā pieejams Elbas, bet brīžos, kad Elbas ir ierobežots, jo šis tirgus faktiski ir atkarīgs no Estlink viens kabeļu noslodzes, tad viņi arī bieži izmanto iespēju balansēties pret Latviju, respektīvi mainot savus grafikus, kas ar mums ir saskaņots starp operatoriem, tādā veidā koriģējot un precizējot nākamās stundas šo vēja elektrostaciju ģenerācijas plānu. Tā kā mērķis ir ļoti vienkārši minimizēt šīs neatbilstības, lai par nebalansa enerģiju būtu jāmaksā mazāk, jo nebalansa enerģija principā ir pats dārgākais produkts konkrētajā stundā, bet kā šī pieredze pierāda, tad neskatoties uz to, ka bieži vien vēja elektrostacijas sauc kā ļoti grūti operējams energosistēmā, tā faktiski pēc šī balansēšanas principa, tās reālas problēmas nerada, jo viss tiek sabalansēts ar maksāšanu. Protams, labs uzskatāms piemērs ir tas, ko iepriekš pieminēja par mīnus 200 eiro cenu Dānijā, kad šīs cenas autora ar bija vēja elektrostacijas. Nu, tas parāda, kad, protams, šajā tirgus algoritmā, ja cena aiziet pretējā virzienā un elektrostacijām, tai skaitā ne tikai vēja elektrostacijām, bet arī Dānijas siltuma elektrostacijām, kas tajā brīdī strādāja, ir par savu enerģiju biržai jāpiemaksā, un faktiski biržai būtu jāpiemaksā tālāk jau lietotājiem, šī gadījumā viņu tirgotājiem, kurus viņi pārstāv, tad šis matemātiskais algoritms parāda, kad ir brīži, kad viņš varbūt arī nedarbojās īsti precīzi, tā kā tirgus dalībnieki to vēlētos, jo pilnīgi skaidrs, ka nevienam šīs te izmaksas nevarētu būt ar mīnus 200 eiro cenu. Bet šis nebalans jautājums tādā veidā tiek atrisināts. Tā kā stacijas darbojas, frekvence 50 Hz, visi kvalitātes standarti tiek nodrošināti, vienīgais tas viss var notikt ar tādas cenas izmaiņām. Tā kā tas būtu īsumā par šo tēmu, man viss, lūdzu jautājums. Tad šeit vien jautājumu lūdzu. Paulis Barons, Vējģinieris asociācija. Pagājušā sesijā mēs runājam, jūs minējāt, ja, laikam sadalas tīkli minēja, ka tas izmaksā apmēram 15% no tarifu cenas, šīta balansēšana. Skatoties āzem pieredzi, un droši vien šodien jūsu pieredzi, ko es teicāt, ja tīri raiti Igaunijā, tie ir 2, nu 4, maksimums 5 eiro uz megavatstundu. Kāda jūsu pieredze, ja drīkstu zināt?
Es domāju, ka neviens nevar precīzi nosaukt kādus procentus, cik tas izmaksā, jo ir jāstāst konkrētais brīdis, konkrētās stundas, ja, un faktiski te varētu būt daudz spekulācijas. Katrs var izvēlēties kādu brīdi un pateikt, ka tāds ir izmaksas. Tas būtu līdzīgi kā rādītajos Nord Pool Spot X stundas darījumos šīs te cenas, kas var variēt no 30 eiro līdz 120 eiro, un katrs, protams, var izmantot to ciparu, kuru viņam tajā brīdī būtu ērtāk darīt. Ja. Es domāju, ka tāds īsti apkopotas informācijas par to, kāda būtu kaut kāda vidēja svērtā cena balansēšanai vispār nav pieejama, bet vienmēr var izmantot aktuālo cenu. Bet nu, viennozīmīgi skaidrs, ka balansēšanas cena ir dārgāka par pārējo enerģijas cenu tajā stundā. Un šis pats Dānijas piemērs parādīja, ka faktiski šī te Nord Pool cena šajā stundās tika mākslīgi nodzīta pilnīgi pretējā pusē, jā, ar elektrostaciju piemaksāšanu par to, ka viņi grib savu elektroenerģiju nodot tīklā. Paldies par prezentāciju. Arcems Sobušers, RTU doktorants. Man tāds jautājums par to balansēšanu. Teiksim, pieredze parāda, ka šobrīd lietuviešiem īstenībā ir problēmas pārvades tīklā, tāpēc viņi apskata tādu projektu, kā modernizēt Kroņu hidroelektrostaciju, tātad uzstādot jaunu agregātu, lai tieši nodarbotos ar vēja balansēšanu. Un tāds jautājums, tātad, bet Latvijā ir plānots ievies kaut kādas tehnoloģijas nākotnē, lai nodrošinātu tos 500-700 megavatus vēja elektrostacijas, tās svārstības, kas var rasties nākotnē. Paldies. Paldies par jautājumu. Protams, ka balansēšanai ir tieši tā īpatnība, ka šeit ir vajadzīgs enerģijas izmaiņas mazs solis, teiksim tā, ja, kad šī balansēšana faktiski ir pieregulēšana un attiecīgi balansēšanas enerģijas, ko parasti iepērk vai pārdot ārpus valsts robežām, minimizēšana. Tāpēc ir ļoti būtiski, ka ģenerācija var mainīt diezgan elastīgi kādā nepārāk plašā diapazonā, un jūsu pieminētais Kroņa gadījums parāda to, ka ģenerācijas režīmā pašreizēja agregātu darbojās, teiksim, ap 180 MW jaudu, savukārt sūkņa režīmā 220 MW, un šis diapazons, kurā viņš var mainīt, šo ģenerāciju ir relatīvi mazs. Līdz ar to viņiem ir projekts modernizēt, ja faktiski būvēt vēl vienu agregātu, kas būtu daudz elastīgāks ar ļoti plašu regulēšanas diapazonu, un tad viņiem būtu reāls iespējas darboties šajā te nebalansa, teiksim, tā tirgū, ja, kur piedāvāt šo pakalpojumu pieregulēt nebalansu elastīgā veidā. Latvijā situācija ir daudz labāka šajā jomā, jo, ja mēs paskatāmies uz iespējām hidrostacijās Daugavas kaskādē, tad tā ir sastāvoša gan no lielas jaudas agregātiem, teiksim, 90 MW pļaviņu HESā, un ar daudz mazākas jaudas agregātiem, 17 MW ķegumu HESā, kur šo te diapazonu var daudz elastīgāk izvēlēties, kādā veidā pieregulēt. Tieši tāds pašs iespējas arī ir faktiski nenoslogotos tecos, kur var šo jaudu pa pāri ar pāris megavātiem pacelt vai samazināt. Tā kā šeit, protams, šajā balansēšanas tirgu ir nepieciešams šī elastība. Tāpēc arī ir lietuviešiem šī pieeja. Tā, var dzirdēt, mani sauc Edgars Vīgants. Jūs labi izstāstījāt par mainīgajām jaudām, bet kā šo balansēšanu ietekmē, teiksim, ietekmētu jaunas bāzes jaudas, piemēram, jaunas atomelektrostacijas, un vēl vai tā būtu Kaļiņingrada vai Visagina, jo es saprotu, ka viņas ir, nevar ātri mainīt savu jaudu, un vai tas arī nevarētu radīt papildus problēmas un izmaksas nākotnē. Paldies. Nu, attiecībā uz balansēšanu, teiksim, bāzes jaudzes un tādas stabilas jaudzes kā atomstacija, kas pie tām
nav ātri regulējama savā ģenerācijas diapazonā. Faktiski ir vismazskaitīgākās, jo šādas jaudzes vienkārši bāzē tiek ieplānotas un parasti, ja nenotiek avārijas atslēgšanās, tad viņas arī pietiekoši stabili ar šo uzdoto jaudu darbojas. Klasisks piemērs bija agrāk Ignalinas atomstacija, kas savu ģenerāciju ilgu periodu nemainīja un darbojās kā bāzes jauda. Šī bāzes jauda visvairāk ietekmē faktiski biržas cenas, jo viņa aizpilda vienu daļu, kas ir stabila tātad lētākā, un acīm redzām izspiež pēdējās palikušās dārgākās jaudas, kas biržā gluži vienkārši savas cenas dēļ iekšā netiek. Tur ir šo bāzes jaudu ietekmi, bet attiecībā uz balansēšanu viņas praktiski nekādu ietekmi neatstāja. Paldies! Laikam vairāk šajā brīdī jautājumu nav, un ja būs, mums būs laiks un vēlēšanās, tad vai nu varēsiet beigās uzdot, vai tad acis pret acis uzdot jautājumus. Visbeidzot ir pienācis laiks uzklausīt arī Rolandu Lūsveri no Sadales tīkliem, mazliet ieskicējot arī par to, kāda ir Sadales tīklu loma un iespējas funkcijas tik galā ar mainīgām jaudām, sākot pieslēgšanu un kā notiek sadarbība tālāk ar PSO, lai šī sistēma funkcionētu kā pulksteņu mehānisms. Labdien! Kā jau Reinis iezīmēja šo te diapazonu, par ko man vajadzētu pastāstīt, tad es arī mēģināšu mazliet vairāk pievērsties arī ražotājiem šajā brīdī. Bet sākumā varbūt mazliet arī par sadales tīklu. Jā. Es gribēju parādīt, ka mēs esam viens nepārtraukts organisms, kas ietver visu Latviju. Tās tumši zilās un tās sarkanās artērijas ir tās, kas ir līnijas, kas pieder pārvades sistēmas operatoram. Savukārt tas pārējais tīkls, kas ir tumši zaļo, tās ir mūsu 6, 10-20 kV līnijas, kas iet pa visu Latvijas teritoriju. Šis tīkls kopumā ir aptuveni 95 tūkstošus kilometrus garš. Vidējais spriegums aizņem 35 tūkstošus kilometru. No tā aptuveni 5,5 tūkstošu kilometru šobrīd ir kabeļlīnijas, pārējie ir gaisvadi. Kā jūs redzat, arī no šī kopējā skaita aptuveni 6000 km iet cauri mežiem, kas arī ietekmē bieži vien šo te kvalitāti pakalpojumam, kuru lietotājs saņem no mumsīm. Zemesprieguma līnija garums ir 59 000 km, un kabeļos mums ir aptuveni jau 46% no zemesprieguma tīkla salikti, tā kā tas, uz ko mēs ejam nākotnē, mēs cenšamies maksimāli pāriet uz kabeļiem, jo tas samazina šo te elektroenerģijas, nepiegātātās elektroenerģijas laiku, pārtraukumu skaitu. Šis te tīkls principā arī balstās uz šīm te 131 apakšstaciju, kas ir pārvades sistēmas operātora apakšstacijas. Mums savukārt tālāk par tīklu pieder sadales punkti un attiecīgi 25 700 transformātoru apakšstacijas, kuras jau pārveido šo te elektroenerģiju līdz 0,4 līmenim un kas pienāk katram no mums mājās. Tas būtu īsumā par to, kāda mēs esam un ko mēs daram. Tātad mūsu tas uzdevums ir nodrošināt, lai pie mūsu tīkla brīvi var piekļūt jebkurš lietotājs, jebkurš ražotājs. Šobrīd, ja mēs runājam par ražotājiem, tad mēs viņus varētu sadalīt divās grupās. Viena ir šie te mikroģeneratori, kas varētu pieslēgt savas jaudas dzīvoklī mājā. Bet tās pārsvarā šobrīd mums ir pieslēgt 36 ģeneratori, un tie ir mazie saules panelīši kādi uz jumtiem vai mazie vēja ģeneratoriņi. Par šo te procesu, kā viņus pieslēgt, es mazliet tālāk parunāšu. Un nākošās, teiksim, jau ir elektrostacijas ar jaudu līdz 10 megavātiem, ko mēs pie savu tīklu varam pieslēgt. Šobrīd tās ir 340 stacijas, savukārt jauda, kas jau ir pār šiem 10 megavātiem, gandrīz automātiski tiek pieslēgta pie pārvades sistēmas operātora tīklu.
kā tas izskatās šobrīd kartē, šī ir ražotāju pieslēgumu karte, kāda tā šobrīd ir? Pa tām krāsām runājot, zilajā krāsā, tas ir mazās hidrostacijas, kas ir pieslēgtas. Sarkanā krāsā ir koģenerācijas stacijas, savukārt dzeltenās un zaļās ir attiecīgi biogāzes vai biomasas koģenerācijas stacijas. Nu, un tas cipariņš virsū, tas ir tas, cik stacijas varbūt konkrētajā vietā ir pieslēgtas. Ventspils pusē augšā jūs redzat arī tādu oranžu staciju, ir viena saules stacija, kas šobrīd mūsu tīklam pieslēgta. Un tie tādi burbulīšu veidīgie viegli zilganie ir vēja elektrostaciju pieslēgumu šobrīd pa Latviju. Un kā jūs arī redzat, nu viņi attiecīgi koncentrējas vairāk šajā te rietumu pusē, kur šis vējš arī dabīgi vairāk mazliet pūš nekā citās Latvijas teritorijās. Un arī mēs joprojām saņemam pieteikumus ražotāju pieslēgšanai tīklam. Regulāri mēs arī izsniedzam tehniskos noteikumus, kuros ir aprakstīts, kā ražotājs var tikt pieslēgts mūsu sadales sistēmai, kādas viņam prasības jāizpilda. Un šo te visu, teiksim, nosaka regulātori izdotie sistēmas pieslēguma noteikumi. Un ražotāji pieslēguma noteikumi un attiecīgi arī mums ir iekšējās kārtības, kā mēs vienā vai otrā gadījumā rīkojamies un līdz ar to tas princips, ka mēs pret visiem lietotājiem un visiem ražotājiem cenšamies piemērot vienu principu, lai nebūtu kaut kādas diskriminācijas šo te ražotāju un ģeneratoru starpā. Vēl viena lieta, varbūt arī, kas interesē visus lietotājus, ir tas, kāda tad ir šī te kvalitāte, kādu mēs nodrošinām. Un te es gribētu minēt, kad no pagājušā gada 1. Janvāra ir spēkā jauns Latvijas valsts standarts, kurā ir iestrādātas citas prasības nekā tās bija agrāk. Agrāk šīs te prasības noteica mūsu iekšējie tā saucamie leki normatīvi, pēc kurām vadījās, teiksim, Latvenergo grupas uzņēmumi, bet šobrīd šis ir standarts, un tā būtiskākā lieta ir tāda, kad ir noteikts sprieguma standarts vairs ne 220 volti, kā tas bija kādreiz, bet tie ir 230 volti. Nu, no mūsu puses tas nozīmē to, ka mums ir vairāk jāinvestē savos tīklos, lai mēs nodrošinātu lietotājus ar atbilstošas kvalitātes elektroenerģiju. Jo pieļaujamā robeža pēc vecā standārta, ja mums tie bija uz leju skatoties 198 volti, kas bija prasīti, tad šobrīd tie ir nemazāk par 207 voltiem. Un tas nozīmē, ka arī vadoties, rekonstruējot tīklus un domājot par šo te tīklu attīstību, mēs šobrīd ejam uz to, ka mēs samazinām šos te līniju garumus, lai mēs varētu nodrošināt lietotājus ar normālas kvalitātes elektroenerģiju. Jo, principā, zemespriegumu tīkls, kas ir garāks jau pa kilometru, jau ar grūtībām izpildi šīs te sprieguma kvalitātes prasības. Nu, pārējās lietas, es pat teiktu tā, ka vecajā standartā bija stingrāks, nekā to nosaka šis te jaunais standarts, ja, bet šīs ir, teiksim, vienotas prasības, kādas šobrīd ir Eiropā. Par šīm te elektrostaciju pieslēgšanas niansēm, pirmais, kas jādara, ir jāizņem šī te ekonomikas ministrijas atļauja. Ražotājiem ar jaudu virs 1 megavata ir jābūt reģistrētiem regulātora ražotāja reģistrā. Protams, te ir jārēķinās ar laiku, kāds paiet elektrostacijas projektēšanai un izbūvei. Pēc tam jau tas ir 72 stundu pārbaudes laiks, kurā stacija izriet šo te pārbaudu, pirms viņa tiek pilnībā pieslēgta mūsu tīklam. Attiecīgi arī ir prasības par kvalitāti un arī ir speciālas prasības vēja ģeneratoriem viņu stacijām. Un šī būtu tā tabula, kas aptuveni, pēc kuras mēs vadamies, kas nosaka, kurā vietā mēs pieslēdzam katru konkrēto staciju mūsu tīklam. Tātad šie te mazie mikroģeneratori ar līdz 16 ampēru strāvai, viņi tiek pieslēgti 0,4 līnijā.
Savukārt tie ģeneratori, kas jau ir līdz 250 kilovatiem, tie tiek arī ieslēgti 0,4 tīklā jau pie transformatoru kopnēm. Līdz 2 megavatiem ražotājs mēs normāli slēdzam savās vidējās sprieguma līnijās. Savukārt, ja šīs līnijas ir garas, tad attiecīgi, ja rodas papildus zudumi, ja jau zudumi virs 0,8%, tad par šiem te zudumiem attiecīgi maksā katra ģenerējošā stacija, kas ir pieslēgta uz šādiem nosacījumiem. Un tā nākošā robeža šķirtne ir šie te 10 megavati, tas ir praktiski tā jauda, ko mēs varam pieslēgt vidējā spriegumā. 110 apakšstacijas vidējā sprieguma pusē. Un praktiski visi pārējie, kas ir virs 10 megavatiem, jau automātiski nonāk pārvades sistēmas operātoru apkalpes zonā. Un, protams, arī katrā konkrētajā gadījumā mēs skatāmies, kāda ir izslēguma jauda pieslēguma vietā, cik jau konkrētajā līnijā ir stacijas pieslēgtas, ja, un arī no tā, teiksim, mainās šie te noteikumi. Pēc prasības, kādas mēs izvirzām ražotājiem. Nu, schematiski, kā jau šajā fakultātē pienāktos rādīt schēmā, ir attēlots šis te mikroģeneratoru pieslēgums labā pusē apakšā. Nākošais jau ir līnijās, kā mēs slēdzam ģeneratorus līdz 2 megavatiem. Tālāk jau augšējā pusē ir redzams, kad ģeneratori līdz 10 megavatiem tiek pieslēgti jau pie apakšstacijas. Nu, tas būtu tā schematiski, lai studentiem būtu, kur paskatīties. Un mikroģeneratoriem vēl dažas schēmas, ja teiksim, šobrīd kāds vēlas pieslēgt savu mazos saules paneli vai propelleru pie tīkla, tad attiecīgi arī ir schematiski attēlots, kas viņam ir jādara, kāda viņam ir pārveidotāja jāuzstāda. Attiecīgi ir jānomaina arī skaitītājs, kas ir automātiski pieslēgts automātiskai enerģijas uzskaites sistēmai. Un tālāk jau tas ir pieslēgums pie mūsu tīkla. Un arī attiecīgi ir detalizētas prasības pret šīm te pārveidojošām iekārtām, kādas ir jāuzstāda starp saules paneli vai starp vēja ģeneratoru. Arī šīs te prasības ir, teiksim, pārveidotāji ir pārbaudīti, verificēti un viņu saraksts ir pieejams mūsu mājas lapā. Savukārt tie, kas mēģina uzstādīt kādus, teiksim, šobrīd jaunas un ķīniešu ražojumus, tad viņiem ir jāaiziet šo te iekārtu verifikācijas procesu cauri, un tad mēs viņiem arī atļaujam pieslēgties tīklam. Praktiski es jūs aicinātu, teiksim, tiem, kam ir interese detalizētāk iegūt informāciju par šo te visu ražotāju pieslēgumu procesu, iet mūsu mājas lapā iekšā www.sadalstīkls.lv un tur arī visa šī te informācija ir atrodama, ko es jums šodien stāstīju, un arī viņi ir detalizētāk un dziļāk. Un vēl varbūt es gribētu pieminēt to, kad mēs te runājam par tirgu, arī par šiem te mazajiem mikroģeneratoriem, un kuriem tiek piemērots šis te saldo princips, tas ir tas, kad elektroenerģiju, kuru viņi nodod tīklā, ka viņiem netiek, viņiem tiek piemērots šis te neto norēķina princips, tomēr tas neatiecās uz to sadales pakalpojumu, ko viņi saņem. Jo tas ir tā kā tieši tāda pati situācija, kā ir tirgu, jo, kur tiek konkurēts ar elektroenerģijas cenām, bet, teiksim, sistēmas pakalpojumu, izcenojumu lietotājiem nemainās. Net, jo viņš ir pieslēgts vienā vietā, viņš saņem konkrētu regulētu tarifu par šo te pakalpojumu, ko viņš saņem par sistēmas pakalpojumu. Un viss tātad konkurējošā prece, ko viņš saņem, ir elektrība, un šeit ir tā mainīgā cena. Un tas pats ir ģeneratoram. Viņš nodod elektroenerģiju, tad tiek netēta nost tikai šī te elektroenerģijas daļa. Tas īsumā bija viss, ko es tā mēģināju pastāstīt. Gan jau būs jautājumi, tā kā es esmu gatavs sniegt papildus atbildes. Paldies. Lūdzu, ja jautājumi redzēm. Jūs pateicat,
kā 0,4 kilovolti tikls, grūti iekļaujas tehniskas prasības, kvalitātes prasības, kad jau viņam garums pārsniedz 1 kilometru. Ja. Salīdzinoši nesen bija prese kampaņa un arī jau ir izstrādāti vesela gamma transformatoru, kam ir izejas spriegums sekundārais 1000 volti ar tajā ziņā, kam izmantot spriegumu 1000 voltu atsevišķos nu, tādos gadījumos, kas arī tagad lauku teritorijā ir izmantots 1000 volti, tāpēc, ka ir uzņemums, kas nu, tādas schēmas taisa un piegada lietotājiem un tie saņem elektroenergiju 1000 voltu līdz savai mājai un tur pazeminošs transformators un tad viņi saņem to, ko vajag un kvalitāte ir lielāka. Vai tad tehniska dokumentācija vai likumdošana ir uzskatīt šis te nomināls 1000 volti? Sniegšu atbildi, mēs jau šobrīd šos te risinājumus piemērojam. Mūsu tehniskajā politikā ir rakstīts iekšā, kad mēs izvērtējam katru konkrēto gadījumu. Mēs jau šobrīd lietojam šo te 1 kilovoltu tīklu dažos gadījumos, bet tas primārais kritērijs, kāpēc mēs izvēlamies vienu vai otru risinājumu ir izmaksas. Reizēm šīs te izmaksas ir lētākas, ja mēs ejam tālāk, piemēram, 20 kilovoltu gaisvadu līnija, ja tā nav pa mežu. Mēs noliekam transformatoru punktu tuvāk lietotājiem un attiecīgi pieslēdzam šo te 0,4 tīklu jau pie šī te transformatora. 1 kilovoltu tīklu problēma ir tā, ka mums vajag vienu papildus transformatoru, kurš no 1 kilovoltu pēc tam samazina spriegumu uz 0,4 kilovoltiem. Tā kā nu, katrā konkrētajā gadījumā mēs skatāmies konkrēto risinājumu un ir gadījumi, kad mēs tiešām ejam ar šo te 1 kilovoltu. Ir gadījumi, kad mēs ejam tuvāk lietotājiem ar 20 kilovoltiem, bet tā politika ir tāda, jā, kad viss jaunās vietas mēs cenšamies realizēt līdz kilometru garumā, lai šīs te līnijas nav garākas. Vairākos rakstus ir izskatītas, vairākos rakstus manajos ir izskatītas šie jautājumi. Vot varbūt tas jums būtu izpalīdzīgs. To es gribu pateikt. Paldies, es domāju, ka dispēdus un standarta departamenta cilvēki ar jums viņu sakontaktēsies un padiskutēs tālāk par šiem jautājumiem. Paldies. Man bija jautājums par tā saucamo neto norēķinu sistēmu. Man subjektīvi likās, ka ekonomikas ministrija to tā ļoti tā pompozi prezentēja, kā mūsu jaunās enerģetikas stratēģijas stūrakmeni. Un tāpēc man jautājums, nu, kā jūs redzat to no savu skatu punktu, to attīstību, tur es redzu 36 mikroģeneratori, nu tad kā mums to, kā nākotnē pieaugs šāds te skaits, un kā tas ietekmēs sadales pakalpojumu tarifus un mani kā kaimiņu šādam mikroģeneratoram? Viennozīmīgi es pateikšu, ka šāds te risinājums mikroģeneratoru pieslēgšanai sadalas tarifu neietekmēs, jo tas, ko es teicu, šis te neto princips attiecās tikai uz elektroenerģijas daļu, un tas neattiecās uz sniegto pakalpojumu, jo mums tāpat jānodrošina šis te tīkls visu laiku un pieslēgums. Bet es domāju, ka tas ir varbūt mans personīgais viedoklis, kad šo te ģeneratoru skaits, protams, ka palielināsies un galvenais jautājums ir viņa izmaksās. Vai šādi risinājumi tiks papildu atbalstīti, ja te ir klimatu pārmaiņa, teiksim, rīki, kas tiek piesaistīti, tad viennozīmīgi tie lietotājiem atmaksājās. Un citos gadījumos jāskatās un jāanalizē. Nu, viss arī, nu, katrs ģenerators tāpat analizē, kur viņš pieslēdzās tīklam, kādas ir izmaksas. Tā kā, nu, tie aspekti, kas jāņem vērā. Bet es domāju, ka jā, kad šo te lietotāju skaits nākotnē pieaugs, es viņu neprognozēju astronomiskos apmēros, bet, nu, katrā konkrētā gadījumā, un izejot no vietas, no mājas patēriņa arī, un, jo, kā es teicu, nu, paskatīsimies arī reāli, kā tas vējš pūš, kurā vietā atrodas, nevelt arī vēja elektrostacijas, mums tā kā vairāk ir Kurzemes piekraste, un tas ar visi jāņem vērā. Bet
Ja, tāpēc es rādīju šos te pārveidotājus, kāda ir, teiksim, jāpievieno šim te pieslēgumam. Ja, ja tas viss tiek nodrošināts, ja tas viss ir verificēts, pārbaudīts, tad problēma nav. Ja, un tāpēc mēs ļoti skatāmies līdz, kādi ir šie te tehniskās prasības, viņas ir izpildītas pie šiem pieslēgumiem. Lūdzu. Man ir jautājums par viedo tīklu izmantošanu. Pašreiz ļoti daudz tiek runāts Eiropā un arī Latvijā. Jūs uzskāts uz šo problēmu. Un man tieši interesē, teiksim, ne tikai viedo skaitītā izmantošanu, bet arī viedo tehnoloģiju un viedo māju pielietošanu. Vai jums ir reālie piemēri? Un arī, kā jūs skatoties uz lietotāju piedalīšanu savā pieprasījumā, tas ir demand side management, šo problēmu? Nu, es jums tādu ļoti dziļu viedokli varbūt nesniegšu. Jā. Šobrīd mēs pētām šos te jautājumus, ņemot vērā prasības, kādas mums nāk no Eiropas Savienības direktīvām, un kas mums būtu jādara nākotnē. Mēs šobrīd analizējam finansiāli. Cik, kurš risinājums maksā, mēs esam izgājuši cauri vairākām alternatīvām, jo šīs te skaitītā izmaksas, ja tās būtu jāuzliek ikvienam lietotājam, ir diezgan grandiozas, es teiktu. Un šī te programma, protams, tiks realizēta pakāpeniski, ja, bet arī, nu, es uzskatu, ka lielāka jēga ir šos te skaitītājus uzlikt un arī šo te lietotāja pusi iesaistīt tur, kur ir tiešām patēriņš pretī, jo, nu, mums ir arī lietotāji, kas tērē, nu, teiksim, 50 kWh mēnesī, nu, es domāju, ka viņu ieguldījums šāda te viedā tīkla darbībā būs salīdzinoši neliels nekā tie lietotāji, kas tērē daudz un var, teiksim, ar savu jaudu kaut ko izdarīt. Otra lieta, protams, ir šīs te elektroenerģijas cenas, ja tā nav fiksēta, ja tā ir mainīga cena, kā tas, piemēram, Nordpoolā, kad cena katru stundu mainās, arī te jau parādās lietotāju iespēja reaģēt uz tirgus cenām arī tieši ar savu patēriņu. Bet, nu, dzīvoklim tās iespējas, nu, pārāk daudz jau parasti nav, lai šo te jaudu pamainīt, nu, tās elektroierītes, kādas ir, nu, tādas ir pieslēgts. Jūs reāli skatāties kaut kādus piemērus, ka Latvija varētu tieši viedo māju, nevis viedo uzskaita, teiksim, māja, kur jumta ir aprīkota ar saules paneļiem, varbūt blakus atrodas kaut kāds vēja generators, arī ir kaut kāds uzglavējs un elektriskā mašīna. Tādi piemēri jums ir? Nē, šobrīd šādiem risinājumiem mēs vēl neesam pievērsušies, jo mēs šobrīd vairāk skatāmies uz tiešu šo te izmaksu pusi, ja mums ir jāievieš šī te viedizācija, kā to prasīs, teiksim, Eiropas normatīvi akti. Bet ja jums būs reāli lietotāji, kas viņi gatavi dargimā, tas dārgi, tas ir skaidrs, bet viņiem ir interese, teiksim, dzīvot tādā mājā, lai tiešām sevi nu, pasargātu no kaut kādiem atteicēm neplanotām, viņi var atļauties šādu sistēmu. Vai jūs varētu tādu sistēmu tagad iztenot un kontrolēt jūs sadalas tīklā? Nu, es domāju, ka kontrolēt mēs viņu varētu, bet tas arī ir. Jo mēs arī tāpat ar viedajiem skaitītājiem šobrīd ir pilotu projekts. Mēs esam ieviesuši pirmos 500 skaitītājus iedzīvotājiem, jā, un šobrīd tiek tas viss vērtēšanas procesā. Es domāju, ka nākotnē mēs viennozīmīgi tur nonāksim, bet nu, tas ir laika jautājums. Jo šobrīd vienkārši ar vienām mirklīm tādas izmaksas mēs nevaram atļauties, un, bet uz to mēs iesim. Vēl viens pēdējais jautājums, lūdzu. Juris Golnovs, enerģijas lietošanas, lietpratējas un mazliet arī enerģijas ražošanas. Jautājums tāds. Ir sadalas tīklā iespējami Latvijā noteikti atšķirīgi apstākļi, kad notiek īslaicīgi sprieguma pārtraukumi. Tādā reizēs, kad nosēž spriegums, un atslēdz gan tās ģenerējušās jaudas ar 0,5 sekundes, kā tur bija noteikts jūsu slaidā, gan arī kaut kādu tehnoloģiski ražošanas procesu, kur rezultātā ir zaudējumi. Zaudējumi gan piepriek par to, ka nenodotu enerģiju, tas ir enerģijas ražotājs par bojātu produkciju, kā arī, nu, tie izdevumi, kas saistīti ar atkārtotu sinhronizēšanas un ieslēgšanas tīklā. Kāda ir pieredze un tendence šādiem notikumiem notikt, tikt atrisinātiem un tikt novērstiem?
viennozīmīgi pateikšu, ka šo problēmu mēs vienā mirklī neatrisināsim, bet tas mēs šobrīd nopietni strādājam pie šīs te sprieguma kvalitātes prasību izpildes un uzlabošanas. Tas ir atkarīgs lielā mērā no mūsu investīcijām, jo arī šie te spriegumā kritumi tieši rodas no līniju bojājumiem. Mūsu politika arī ir virzīta uz to, ka mēs šobrīd, teiksim, cenšamies automatizācijas projektu ietvaros nodalīt pilsētas tīklu no lauku tīkla, jo šie te iekritumi lielākoties ir saistīti ar lauku tīkliem. Un tas ir tuvāko gadu jautājums un prioritāte viennozīmīgi. Un tāpēc arī mēs ejam uz šo te kabeļu programmu, jo vairāk mēs saliekam iekšā tīklus kabeļos, lai arī tas ir dārgi. Toties ir ļoti lieli ieguvumi tieši no kvalitātes viedokļa un no pārtraukuma laika un pārtraukuma biežuma, kas ir lietotājiem tieši par nesaņemtu elektroenerģiju. Jā. Paldies, Losarkungam, un tagad arī viena ļoti, ļoti interesanta prezentācija, kur ir piemērs ģenerējošai jaudai, ko mēs dažreiz mēdzam dēvēt par izklēdēto ģenerāciju, konkrēti biomasa koģenerācijas stācija Jelgavā, un šeit es lūkšu par savu pieredzi, kā var darboties brīvajā tirgu. Fortum Jelgava valdes priekšsēdētāja Ginta Cimdiņa lūdzu. Jā, paldies par vārdu, un es gribētu teikt vienlaicīgi ar to, ka Soros fonda šī diskusija ir evolucionējusi savā ziņā, to pašu es varētu teikt par Fortum Jelgavu. Līdz šim jūs mani esat daudz redzējuši diskusijās par siltumu enerģijas piegādi, par centralizēto siltumu, par komunāliem parādiem. Šodien mēs esam tikuši tik tālu, ka es varu ar jums sarunāties jau pavisam pa citu tēmu, kas ir elektroenerģijas tirdzniecība brīvā tirgū. Tad varbūt jūs man ļausiet, es tā ļoti īsi paskaidrošu, kas ir Fortum, un tad arī, lai varbūt ir labāk saprotams, kas ir Fortum Jelgava. Tātad Fortum ir liels Ziemeļvalstu enerģētikas uzņēmums, kurš galvenokārt ir bāzējies Ziemeļvalstīs un Krievijā. Un teiksim, jūs varat redzēt, mēs darbojamies gan siltuma enerģijas, gan elektroenerģijas ražošanas jomā, ar elektroenerģijas pārvadi un sadali arī esam saistīti. Kreisā pusē, kur ir sarakstīti numuriņi, numur 1 un numur 2, tas norāda uz mūsu vietu tirgū Ziemeļvalstīs katrā no šiem sektoriem. Jūs varat redzēt, ka Ziemeļvalstīs elektroenerģijas apjoms, ko mēs saražojam un pārdodam, ir 53 teravatstundas, ja mēs salīdzinām ar Latvijas kopējo patēriņu, kurš ir 9, tad tas ir diezgan liels apjoms. Nākamais būtiskākais tirgus, kurā mēs darbojamies, kā elektrības ražotājs, ir Krievija, un tur kopējā ģenerācija šobrīd ir nedaudz virs 20 teravatstundām gadā. Kaut ko mēs mēģinām darīt arī Baltijas valstīs un konkrēti Latvijā, un tad par to varbūt tālāk. Tad ļoti īsi varbūt, kāpēc es esmu šeit. Es esmu šeit dēļ Jelgavas biomasas koģenerācijas stacijas projekta. Un šis projekts, tātad es ļoti īsi pastāstīšu, jūs redzat grafisko bildi, kā jāizskatās, ka būs gatavs, un fotogrāfiju, kas ir fotografēta burtiski nesen, kādā stadijā stacija ir šobrīd. Tātad šī stācija nodrošinās arī vienlaicīgi ar elektroenerģijas ražošanu apmēram 85% no Jelgavas centralizētās siltuma apgādei nepieciešamā siltuma. Un šī ir viennozīmīga lielākā biomasas koģenerācijas stācija Latvijā, kurai siltuma jauda ir 45 megavati un elektriskā 23. Un pie patreizējām ražošanas apjomi tādi, kad siltuma enerģija apmēram 230 gigavatstundas, elektrība 110, bet šie apjomi varētu būt arī lielāki potenciāli nākotnē, ja mēs varētu pieslēgt lielāku lietotāju skaitu centralizētās siltuma apgādes sistēmai. Pa termiņiem ir tā, ka stācija sāks strādāt testa režīmā burtiski dažu mēnešu laikā maijā, un pilnībā nodota eksploatācijā būs 13. gada septembrī. Ābolteņa kungs te pirms tam prasīja, lai bišķi parunā par dzelžiem, par cik mēs ļoti daudz runājām par pārvades sadales sistēmu šodien, tad elektroenerģija no šīs stācijas tiek nodota augstsprieguma tīklā 110 kV līnijā, caur viskaļu apakšstaciju, kas arī bija šodien pieminēta.
Tad varbūt kāpēc tā stacija Jelgavā vispār radās, ir tā, kad jūs redzat to situāciju siltuma apgādē Jelgavā, kāda viņa ir esošā vai līdz šim, un kāda ir tā tad jaunā. Un te var labi redzēt, kad faktiski Jelgavas siltuma apgādē bija no pašvaldības laikiem mantotas katlumājas, kas viss bija darbināmas ar gāzi, un lielākā daļa no viņām būvētas 70. gados, un viņas būtu bijusi šākā tā agri vai vēlu jāmaina. Un par cik tā siltums lodzes pilsētā bija pietiekoša, mēs pieņēmām šo drosmīgo lēmumu aizstāt siltuma enerģijas ražošanas lielāko daļu vai slodzi ar šo biomasa staciju, un jūs varat redzēt, ka tajā jaunajā faktiski situācijā lielākā daļa siltuma enerģijas būs ražot no šīs te stacijas. Lai bišķiņi aizstāvētu pašu projektu un staciju, esmu dzirdējis baigi bieži pārmetumus par to, ka viņi ir pa lielu priekš Jelgavas, ka viņi ir vispār pa lielu un priekš kam vajadzējumu, kas tas tāds ir. Tad šī stacijas noslodze jau pie šodien esošo siltuma enerģijas klientu skaita ir tāda, ka viņa apkurs sezonas laikā strādā praktiski visu laiku uz pilnu slodzi, sasniedzot vai pārsniedzot gadā 5000 darba stundas. Lai izskaidrot, vai tas ir daudz vai maz, ja nemaldos ir Eiropas prasības, ir minimālās ap 4500 stundām gadā, ministru kabineta noteikumi ar tādām slodzēm kā šai stacijai ir 3000 stundas Latvijā. Tā kā es gribētu teikt, ka es domāju, ka šī stacija nav kļūdains projekts. Tad par atbalsta schēmu un kāpēc mēs vispār runājam par to, ka mēs esam brīvajā tirgū. Vienlaicīgi ar to, ka šī ir lielākā un vienīgā tādas izmēra biomasas koģinācijas stacija Latvijā, šī ir vienīgā koģinācijas stacija Latvijā, kas ir saņēmusi atbalsta mehānismu, arī saskaņā gan ar šiem pašiem 221. Ministru kabineta noteikumiem, kas ir maksa par uzstādīto jaudu. Kas nozīmē to, ka mums visa elektroenerģija, ko mēs saražojam, bez jebkādas piemaksas, ir jāpārdot brīvā tirgū. Neviens viņu no mums nepērk obligātā iepirkuma veidā. Un tātad tas ir tas, kāpēc es esmu arī šeit, varbūt kā piemērs šodien. Šī atbalsta tēma pēdējos mēnešos Latvijā ir ļoti tā kā pacelta, un tad varbūt es ļoti nedaudz pieskāršos arī viņai. Atbalsts, ko saņemam mēs, kā es teicu, ir fiksēta maksa par jaudu. Mēs viņu saņemam 15 gadus, un viņa ir fiksēta, viņa nav piesaistīta ne pie gāzes cenas, ne pie kā cita. Papildus viņai ir piemēroti efektivitātes kritēriji, kas nozīmē, ka mums ir jānodrošina efektīvā kurināmā izmantošana un ir ierobežots kondensācijas apjoms. Tad, nu te es tā kā vizualizēju to Fortum Jelgavas atbalstu pret pārējiem, kādi Latvijā ir, un man nepatiktu, ka mūs liktu vienā maisā ar biogāzi vai biomasu, jo, kā jau es teicu, mūsu projekts ir vienīgais, kurš saņem Latvijā atbalstu, kas ir maksa par jaudu, un mēs nesaņemam nevienu, teiksim, nekāda veida piemaksu par katru kilovatu stundu, ko mēs pārdodam. Tagad es iešu pie tās tēmas, varbūt, kas interesē visvairāk, tad kā tad šī tirzniecība mūsu gadījumā tai brīvā tirgu notiek? Un faktiski tie varianti, kas mums bija, ir trīs. Mēs varējām slēgt divpusēju līgumu, mēs varējām kļūt par biržas dalībnieku, un mēs varējām slēgt līgumu ar gala patērētāju. Varbūt pie šīs bildes es pakavēšos bišķi vairāk, ir tā, ka, ja mēs runājam par gala patērētāju, tad te mēs saprotam nevis mājsaimniecību, bet gala patērētāju, kas varētu būt kāda industriāla būve vai kāds liels, teiksim, rūpniecisks patērētājs. Varbūt bišķiņi pakomentējot katru no viņiem, ir tā, ka ja varbūt tās par Nord Pool un par biržu,
Neskatoties uz to, ka Nord Pool birža Latvijā vēl nav un viņa būs no jūnija, tas nekādā veidā neaizliedz mūs kļūt par biržas dalībniekiem un tirgoties biržā. Vienīgā atšķirība ir, ka tad tirgojoties biržā mēs piemērotu nevis Latvijas cenu zonu, kur šobrīd pat vēl nav, bet mums būtu izvēle, iespēja izvēlēties elektrības cenu zonu, kas ir Lietuva vai ELE, kas ir attiecīgi Igaunijas eksporta cena. Ja mēs negribam paši reģistrēties biržā, maksāt nodevas transakcijas, maksas un visu pārējo, par ko jau šodien te tika runāts, mēs varam slēgt divpusējo līgumu, kad mēs elektroenerģiju pārdodam kādam no tirgotājiem, kas Latvijā ir piereģistrēti un licencēti šim darbības veidam. Es tā esmu minējusi galvenos lielākos no viņiem, iespējams, kad ir vēl kāds, bet nu, es gribētu teikt, ka šie ir tādi potenciālie partneri, kas sevi tirgu jau ir pieteikuši. Teikšu godīgi, jūs redzēsiet vēlāk, bet lemjot par šiem trīs variantiem, kas ir jāizsver vairāki jautājumi, un faktiski jautājumi, kas ir jāuzdod, ir galvenokārt saistīti ar atvērtu vai fiksētu piegādes veidu, ar fiksētu vai spota cenu, un vēl tam visam pa vidu jāpieņem lēmums, vai balansēšanu gribam darīt paši, vai gribam pilnvarot to darīt kādam citam. Un, nu jā, tad te ir faktiski tie jautājumi, kas jums ir jāuzdod tajā brīdī sev, kad jums visi šie lēmumi ir tā kā jāpieņem. Un, kā jau es teicu, tas pirmais jautājums ir tas, kad par kādu veidu piegādu mēs runājam, vai mēs runājam par fiksētu, vai mēs runājam par atvērtu. Un ko nozīmē fiksēta piegāde? Fiksēta piegāde nozīmē to, ka mums ir ļoti labi jāvar plānot sava izstrāde un jāspēj viņu nofiksēt uz nākamo dienu. Un teiksim, tad, ja mums ir bažas par to, ka mēs neesam īsti profesionāli vai droši ar šo te plānošanu, tad droši vien, kad atvērtā piegāde varētu būt drošāks tirdzniecības veids. Tad par pašu pārdošanu nākamais jautājums, par ko būtu jādomā. Un tad tur ir tā, ka mēs, kā jau es teicu, varam pārdot biržā, varam pārdot ar divpusējiem līgumiem un varam pārdot gala patērētājiem. Varbūt es iešu tad tālāk uz to, kā tad mēs reāli darījām. Faktiski mēs izslēdzām to iešanu uz gala patērētāju gandrīz vai pašā sākumā, jo pateikšu godīgi, tad ir tā, ka ja mēs slēdzam līgumu ar gala patērētāju, mums ir jānodrošina balansēšana gan viņam, gan mums pašiem, un mums likās, ka priekš pirmā gada tie varētu būt pārāk lieli riski, lai mēs uz tādu lietu ietu, bet es neizsveru, ka kaut kad nākotnē mēs varētu kaut ko tādu arī darīt. Tad, faktiski, no tiem variantiem, kas bija mums, palika vai nu divpusējs līgums, vai nu birža. Un tad, vērtējot šos te divus variantus, faktiski, bija tā, ka mēs redzējām, ka tirdzniecība biržā ir laba lieta, caurspīdīga lieta, bet vienlaicīgi šī te balansēšana radīja tādus, kā papildus riskus un papildus cenu riskus, un mēs godīgi sakot skatījāmies vairāk tajā virzienā, ka tas varētu būt divpusējs līgums nekā birža, jo te arī ir grafiski parādīts, ka ja jūs ejat uz biržu, teiksim, jums nav vairs variants domāt par to, vai jūs gribētu strādāt ar atvērtu piegādi vai ar fiksētu, tiklīdz kā jūsu, teiksim, tirdzniecība notiek caur biržu, tā tur mēs varam runāt tikai par fiksētu. Tad Boka kungs pirms brīža runāja par balansēšanu. Es varbūt nedaudz pieskāršos šim jautājumam, tāpēc, ka viņš mums likās viens no kritiskākajiem vismaz šajā brīdī pieņemot lēmumu. Un kā tad īsti ir?
No mūsu kā ražotāja viedokļa ir tā, ka, ja mēs runājam par balansēšanu, ir divi varianti. Vai mēs to darām paši, kas šajā gadījumā būtu punkts numur divi, un ja mēs to darām paši, tad mums ir jānoslēdz līgums ar augstspriegumu tīklu, jāmaksā nodeva, kāda bija minēta. Faktiski tas ir lejā. Jā, tur ir ikmēneša maksa 250 lati. Tad Boka kungs varētu paprasīt no mums kaut kādas garantijas, bankas garantiju formā, droši vien par to, vai mēs esam atbildīgi, spējīgi būt par to, nu, par, teiksim, finansiālām saistībām potenciāli. Un tad ir tā, kad ar izmaksu pusi, kad samaksa par šo te balansēšanu, faktiski, kā jau arī tik šodien runāts, mēs saprotam, cik šī balansēšanas cena ir mēneša beigās, kas ir postfaktum. Un tad mēs tā kā izdomājam, ka mēs laikam pirmajā darbības gadā visu šo negribētu darīt paši, un tad mēs aizgājām uz lēmumu, kas ir punktā numur viens, ka mēs šo balansu atbildību deliģējam citiem tirgus dalībniekiem, kam jau ir acīm redzot līgums ar augstspriegumu tīklu, un kam ir kaut kāda pieredze un profesionalitāte jau šādas lietas darīt. Tad pa pašu balansēšanu, tad faktiski, ko tas nozīmē, te ar tiem zaļajiem stabiņiem var redzēt, kad kā mēs esam sarakstījuši savu plānoto ražošanas apjomu vienas diennakts 24 stundu griezumā. Un, protams, ka reālā dzīvē ir tā, ka nebūtu tas, ko mēs plānojam, arī reāli ir tas, ko mēs saražojam vai attiecīgi pārdodam tīklā. Un, teiksim, tur var rasties divas situācijas. Pirmā situācija, ka mēs esam saražojuši vairāk nekā plānojuši, tad šajā situācijā balansēšana priekš mums kā ražotāja nozīmētu to, ka šī elektroenerģija, kas ir saražota vairāk, ir jāpārdod par balansēšanas cenu, un tā balansēšanas cena tikpat labi var būt 15 eiro kā 50. Un tā problēma drusku riekš tā, ka tajā dienā vai tajā stundā tā cena nav zināma, Boka kungs viņu padod zinām mēneša beigās visiem. Un tad tas ir tāds drusku risks, un jūs paši ziniet, cik ir kurināmā pašizmaksa un visas citas lietas, ja, tad ja mēs trāpam tajā stundā, kad ir 15 eiro cena, ja, tad tur varētu būt palieli zaudējumi no tā, ka mēs esam saražojuši vairāk nekā bijām plānojuši. Un, teiksim, tieši pretēji sanāk tā otra situācija, ka ja mēs esam plānojuši saražot drusku vairāk, bet ir sanācis mazāk, tāpēc ka, tad attiecīgi mums ir jānopērk elektroenerģiju tirgū par balansēšanas cenu, un šī izmaksa jākompensē. Un te var atkal būt tā pati situācija laikam, ka viņa var būt dārgāka vai lētāka, un attiecīgi no mūsu situācijas arī tie zaudējumi lielāki vai mazāki. Jā, man ir godīgi sakot tā, man ir vēl tādi četri slaidi, kas raksturos faktiski to, kas ir, nu, vēlreiz es varbūt pieskāršos sīkāk tām lietām, kas ir jāizsver diezgan pamatīgi, pirms pieņemt šo te gala lēmumu, kam un kādā veidā pārdot un ko plānot un kā to cenot. Un kādi ir tie riski, kas ar to visu ir saistīti. Tātad varbūt vēlreiz drusku sīkāk. Tad pirmais, ko mēs plānojam, ir fiksēta vai atvērta piegāde. Ja? Un vēlreiz paskaidrošu, ja mēs gribam tirgoties biržā, mēs nevaram runāt ne par ko citu, kā tikai fiksētu piegādi, kur mēs veicam regulāru plānošanu uz nākamo dienu un arī faktiski tajā skaitā gadu, mēnesi vai kādu citu periodu. Ja mums liekas, ka tā mūsu plānošana nav visai reāla, tad mums ir jāiet uz atvērtu piegādi, kur mēs paziņojam savam tirgotājam aptuvenu plānu, kā mēs taisamies strādāt. Ja, tad nākamais jautājums, par ko varbūt ir jārunā, ir balansa atbildīgais. Par to jau es te runāju, un ja mēs runājam par fiksētām piegādēm, tad nu, šī ir atkal tā situācija, kad ražotājiem pašam būtu jāsedz visas izmaksas. Ja mēs runājam par atvērtu, tad atkal šis te pircējs vai, teiksim, tirgotājs, kas mūs pārstāv, varētu būt, teiksim, tas, kas to varētu mūsu vietā darīt. Tad, ja mēs runājam par pārdošanas iespējām,
Pie fiksētas piegādes tad pastāv šīs te divas, mēs varam tirgoties vai biržā, vai ar divpusēju līgumu, pie atvērtas piegādes tad atkal sanāk tā, ka tas varētu būt tikai un vienīgi divpusējs līgums. Par izmaksām atvērtā piegādē nekādu papildus izmaksu nav. Pie fiksētas piegādes mēs atkal mums ir jādomā par biržas dalības maksu, par transakcijas maksu un arī par šo te balansēšanu. Bauka kungs gan starpbrīdī teica, ka tās balansēšanas cenas un riski varbūt ir drusku pārspīlēti. Pēc gada es varēšu pateikt, kā tad tas ir no mūsu situācijas. Un tad vēlreiz par šiem te cenu veidiem ir tā, ka neatkarīgi no tā, vai mēs tirgojamies paši biržā, vai mūs pārstāv kāds tirgotājs. Mēs varam cenu izvēlēties vai nu fiksētu cenu vai nu spotu cenu. Faktiski tā, protams, ka biržā mēs varam runāt tikai par spota cenu, bet ja mēs runājam par divpusējiem līgumiem, tad tā varētu būt tikpat labi spota cena, kā tā varētu būt arī fiksēta cena. Tad atkal, ko mēs runājam par spota cenu, man liekas, tas šodien jau tika paskaidrots, tad tā būtu no Latvijas ražotāja puses skatoties, šobrīd mēs varētu runāt par spota cenu, kas ir Lietuvas vai Igaunijas cenu zona. No jūnija tā varētu būt arī Latvijas tad attiecīgi. Un ja mēs, teiksim, piemērojam šo te spota cenu, tad faktiski ir tā, ka spota cena jau pats par sevi viņam atspoguļo tirgus cenu. Un ja faktiski tirgus cena iet uz augšu, tas mums rada situāciju, ka mēs varam, teiksim, papildus pelnīt. Ja tā tirgus cena iet uz leju, tad, protams, mēs ciešam kaut kāda veida zaudējums. Savukārt, ja mēs runājam par fiksētām cenām, tad mēs cenu varam fiksēt konkrētam periodam. Mēs viņu varam fiksēt uz mēnesi, uz nedēļu, uz gadu vai uz pusotru. Un šeit tad atkal tā situācija ir tāda, ka tur ir atkal gan savi plusi, gan savi mīnusi, kad ja tirgū cena iet uz augšu, mums it kā šī papildus potenciālā peļņa tiek zaudēta. Savukārt, situācijā, kad cena iet uz leju, mēs no tā, teiksim, neciestu papildus zaudējumus. Un tad, nu, varbūt pa to pašu pārdošanas procesu, tas nav, nu, tādā situācijā, kā esam mēs ar savu staciju vai ar savu projektu, tas gribu pateikt, ka tas nav vienkārši process, un ir tā, kad es tev mēģināju tā ļoti schematiski sazīmēt, no kā tas process, teiksim, sastāvēja. Un ja mēs tā pa soļiem skatāmies, tad, protams, ir pirmais lēmums, kas ir jāpieņem, ir tad, vai mēs tirgojamies biržā vai nē. Un tad atkarībā no tā, tad arī ir visi pārējie soļi un lēmumi, ka mēs esam pieņēmuši šo lēmumu, tad mēs varam skatīties uz cenu. Un skatāmies, vai tā būtu tā kā fiksēta cena, kāda varētu būt perioda, kāda varētu piegāžu veidi būt, vai mēs tomēr domājam, ka tā varētu būt cena, varētu būt piesaistīta spot cenai. Un tad, nu, ir godīgi sakot, ir tā, ka tā visa informācija ir jāapkopo un jāsaprot, un jākalkulē kopā ar visiem riskiem, lai varētu saprast, tad, kas varētu būt šajā visā pārdošanas procesā pareizais lēmums. Un ir tā, ka es jums tagad tā diezgan godprātīgi arī gribētu to savu lēmumu parādīt un varbūt paskaidrot, kāpēc viņš bija tieši tāds un nekāds citādāks. Es varbūt nedaudz esmu sarūktinājusi Ozoliņa kungu, jo kad mēs viņu runājam par to, ka es nākšu te runāšu un stāstīšu, vēl tajā brīdī es īsti nezināju, kāds būs šis lēmums. Un varbūt man pašai vēl tajā brīdī likās, ka tas būs Nord Pool spot vai vismaz spota cena. Bet vērtējot visus riskus, kas mums varētu būt šai stacijai sākot strādāt 13. Gadā, faktiski tā situācija ir tāda, ka 13. Gadā mēs pirmos 5 mēnešus, nu 4 mēnešus faktiski, strādāsim tādā kā testa režīmā, un tā balansēšana tur sāk rasties kā tāda palielāka problēma, jo īpaši, ja mēs, teiksim, runājam par testa periodu, un tad
Tas lēmums faktiski 13. gadam ir sekojošs, kad mums ir divpusējs līgums, kas nozīmē, ka mēs netirgosimies biržā. Mums ir atvērta piegāde, kas nozīmē, ka mēs nebūsim atbildīgi par balansēšanu, kas nozīmē, ka mūsu ražošanas un pārdošanas plāniem nav jābūt ar precizitāti viena diena. Un ka mums faktiski nav papildus izmaksu no balansēšanas un nav nekādu papildus izmaksu no tā, kad mēs, teiksim, tirgojamies šādā veidā. Ir tā, ka faktiski tas ir viss, ko es jums gribēju pastāstīt. Es ceru, ka jūs sapratāt, ko es jums gribēju pateikt, un, teiksim, ja ir vēl kaut kādi jautājumi, jūs droši varat prasīt. Lūdzu, es saprotu, būs ļoti daudz jautājumu, kāpēc tāda vilšanās. Lūdzu, tur. Man jautājums tāds ir, sakiet, jūsu koģenerācijas stacija ir spējīga strādāt autonomā režīmā bez Latvenergo elektroenerģijas piegādes gadījumā, ja apkārtējie tīkli, kā te teica, lauku tīkli ir nobrūka un paliek Jelgava viena pati. Jā, ļoti labs jautājums ir tā. Mūsu stacija ir pieslēgta pie Viskaļu augstsprieguma apakšstacijas 110 kV. Ja gadījumā stacija pārtrauc savu darbu kaut kādu apstākļu dēļ, vai tas ir pārtraukums saistībā ar to, kad ir vajadzīgs kaut kāds remonts vai ir kaut kāds, vai teiksim, tur kurināmā piegādē ir kaut kāda pārtraukuma vai citas problēmas, tad mēs patēriņam šai stacijai elektroenerģiju saņemsim no Viskaļu apakšstacijas, kas ir no augstsprieguma tīkla. Jā. Nē, saprotiet, ja šī stacija apstājas. Tas ir jautājums, teiksim, riska režīmos. Redziet, kā ir šīs stacijas mērķis, nebija sākotnēji nodrošināt Jelgavu ar elektroenerģiju. Mēs tirgojamies jebkurā gadījumā vairuma tirdzniecības tirgū. Un ja šī stacija nedarbojas un viņa stāv, tad viņa nedarbojas un stāv. Viņa tur... Nē. Inda Bērziņu veid asociācijas ilgtam uzņēmumu. Es gribēju uzprasīt tādu jautājumu. Jums būtu jāizvēlās savai gāzes koģenerācijas stacijai. Kāds būtu tad jūsu lēmums šai garajā ķēdē? Gāzes koģenerācijas stacijai. Mums ir arī gāzes koģenerācijas stacija. Tur tajā bildē varēja redzēt... Tur tajā pašā bāzes slodzē tā dzeltenā līnija ir gāzes koģenerācijas stacija līdz 4 megavati. Jā, tāda mums arī ir. Ja man būtu jāizvēlās, ir faktiski tā, man teiksim, diemžēl nav slaids šeit priekšā, bet te viens no runātājiem šodien minēja, lai tirgotos biržā, kā es teicu, tur ir transakcijas maksas, bankas komisijas, reģistrēšanās maksas un ir noteikts ražošanas un pārdošanas apjoms, pie kura tas atmaksājas. Un es gribētu teikt, ka ja es runātu par šo gāzes koģenerācijas staciju mazo apjomu ziņā, tā reģistrēšanās biržā droši vien neatmaksātos. Drīzāk mēs tur varētu runāt par līgumiem ar tirgotājiem, vai arī, kas varbūt vēl Latvijā nav tā ļoti populāra lieta, bet citur ir šie te brokeri vai brokerēšana, ka jūs varat pilnvarot kādu profesionālu tirgoni vai brokeri, pieņemt tos lēmumus jūsu vietā un palīdzēt jums to risinājumu rast, vai tā ir fiksēta cena vai spotu cena. Ja man būtu jārunā par atvērtu vai fiksētu piegādi, tad man ir drusku jāiemet akmens sadalstīkla
lauciņā, jo faktiski ir tā, ka mums sadala tīkla pakalpojums ir tāds, kad, kas faktiski piebaro šo gāzes staciju, kad mums ir apmēram līdz 15 pārtraukumiem mēnesī. Tas nozīmē, ka ja man tajā brīdī būtu jābalansē pašai tā stacija, tad es nezinātu, ka man zvanīt, vai man zvanīt Bokakungam, vai man zvanīt tam, vai ko man tagad darīt. Tā kā droši vien, kad... Gāzes koordinācijas stacijas gadījumā man būtu ļoti līdzīgs lēmums, jā. Hello, my name is Riku Eskelinen from Eco Energy Network. I will ask my question in English and if possible Geert Strastins will translate into Latvian. Have you ever considered selling the green value of the bioenergy electricity from the power station? Riku Eskalina no Eco Energy starptautiskās organizācijas vaicā, vai jūs esat domājuši pārdot zaļo komponentu atsevišķi? Jā, paldies, ļoti labs jautājums. Ir tā, ka Latvijā šobrīd, ja es nemaldos, zaļo sertifikātu vai zaļās komponentes pārdošana līdz galam nav noformēta. Es saprotu, ka tas ir ekonomikas ministrijā darba procesā. Un, bet faktiski šobrīd elektroenerģiju visu no šīs koģinācijas stacijas es esmu pārdevusi ne kā zaļu, bet kā vienkārši enerģiju, kas man atļauj un dod tiesības šo izcelsmes certifikātu zaļo pārdot atsevišķi. Un, ja godīgi, tāds man arī ir plāns. Es saprotu, ka ar to tā atbilde bija ļoti precīza, un tagad visi dziļās pārdomās par to, kā savās stacijās kādu scenāriju labāk izvēlēties, bet vai no šī gadījuma var izdarīt kādus tālījušākus secinājumus, teiksim, ko var citiem izklēdētās ģenerācijas ražotājiem, vai jūsu gadījums ir īpašs, jo tur ir tātad lielākā koģenerācijas, biomasas koģenerācijas stacija Latvijā. Nē, nu, ko es gribētu teikt, kad, lai šos lēmumus pieņemtu, ja mēs gribam to darīt paši, tur ir nepieciešams kaut kāds zināšanu apjoms, lai mēs tās lietas varētu vērtēt vispār. Un, ja man godīgi jāatzīstās, ja man būtu par šo tēmu ar jums jārunā pirms gada, es diez vai varētu tā skaidru un gaišu pateikt un, teiksim, šīs lietas spriest un skaidrot. Varbūt no, teiksim, tiem, kas no mums varētu potenciāli gribēt, teiksim, tirgoties brīvā tirgu, ko es gribu pateikt, ka tas ir process, un vai mēs tirgojamies biržā, vai mēs slēdzam divpusējus līgumus, es domāju, atslēga šeit ir plānošana, cik mēs precīzi varam saplānot, un attiecīgi ar to tad nākamais jautājums, cik mēs esam gatavi uzņemties šo te balansēšanas, teiksim, cenu. Paldies. Es gribu pateikties visiem otrās sesijas runātājiem, arī jautājumu uzdevējiem, un vēlos dot kopsavilkumam vārdu atkal Jurim Ozoliņam, un, ja nemaldos, arī kāds Bašbauveram vajadzētu runāt. Mums ir ievērojami zaudējumi, jo profesors Bašbauvers aizgāja lekciju, students nevar atstāt bez zināšanu gaismas, tā kā ievaidrošana būs jāmēģina, vai varbūt profesori Blumberga ir brīnišķīgs pārstāvis, kas varētu no akadēmiskās vides mums uzlikt tādu treknu punktu. Jā, šī bija augstākā mērā interesanta sesija, un es domāju, tas, ar, ko Ginta izstāstīja, un viņa arī ļoti labi nobeidza ar to, ka ir jātestē, un tad man jāpieskarās sekojošai tēmai. Aiz muguras ir Fortum, 9 miljārdi realizācija eiro. 6. Ar nav nemaz tik slikti. Tātad liela kompānija, un viņas uzņēmums Latvijā
Un tagad viņam jālasīt Latvijas enerģijas stratēģijas uzmetums, sevišķi es tagad skatos pēdējais, kas iet starp institūciju saskaņošanā. Es savā slaidā, jūs varēsiet arī viņu izlasīt. Mēs varam uzlikt, atvainojiet, Ieva. Jūs varēsiet izlasīt, es jums netērēšu laiku, kur iet runa par tehnoloģisko neutralitāti, par tirgus principiem, par viss būs radikāli izmainīts. Un jūs dzirdējāt uzskatām lekciju, kā tas ir tirgus principi, jātīst jauni projekti, tehnoloģiskā neutralitāte, jo te ir tik uzdots jautājumi par gāzi, par biomasu. Kā tas varētu būt, kā varētu pieņemt lēmumu? Kuldīgas pašvaldība, Ludzas pašvaldība vai kāds cits koģenerācijas projektos. Un es tikai varbūt pat negribējās jau ziniet, aizkārt tādas brūces un iet runa par obligāto iepirkumu. Bet redziet, kā izskatās pašreizējā situācija, kas varbūt ir laba, nav slikta, bet vispār absolūti visas jaudz, kā es teicu, atskaitot pļaviņu Daugavas kaskādi, ir pilnībā aizsargāts pret tirgus ietekmi. Redziet, šis lielums jau ir tagad 1000 megavatu Latvijā. Pie maksimuma 1250 laikam. Cik vari bija maksimums? 1300. Izstrādē. Pagājušā gadā, 12. Gadā, gan, protams, tika iepirkts mazliet mazāk elektroenerģijas obligātā iepirkuma formā nekā 11. Gadā, kas, protams, izraisīja diezgan interesants jautājums, kādēļ augsta efektīvas gāzes koģenerācijas stacijas ražoja mazāk nekā iepriekš. Ir iemesls augsta gāzes cena, zem tirgus cena. Un tas ir tās maksas, kuras es tagad daudz nevērsīšu, kuras mēs kā gala patērētāji maksājam kompensāciju publiskajam tirgotājam, lai viņš varētu veikt iepirkumu. Nav mazas. Un es domāju, ka nav tagad varbūt laiks iet uz vakaru pusi. Un mums ir viens no svarīgākām lietām. Viss, kas ir dzirdēts, nu tur nav ko daudz aprunāt. Mēs esam mācību procesā, regulātors mācās, kā pāraudzīt vairumtirdzniecību, kā atklāt negodīgas darbības, kā mūs brīdināt par to. Un operators gatavojās arī kļūt par biržas līdzīpašnieku 2%, laikam mēs būsim Nord Pool turētāji. Sadalstīkls pieslēdz ar vienu jaunu stacijas un tik uzdot ļoti interesants jautājums. Es sapratu, ko Harijs gribēja jautāt. Kas būtu, ja visi apkārtējie tīkli atslēgtos, vai šī koģenerācijas stacija nevarētu kalpot kā ražošanas avots Jelgavas pilsētai? Ļoti aktuāls jautājums. Nodziest visu Latgali, elektrostācijas ir, enerģija nav, kas pa lietu? Kur ir neatbilstamība? Es no savas prakses strādājot sadalstas uzņēmumā, atceros, ka vispār nemaz nevarēja veikt pārslēgums, neizmantojot tās stacijas, kas atradās sadalē pieslēgts. Tā bija dzīves nepieciešamība. Nu, tagad ir daudz labāki, drošāki laiki. Un acīm redzot mūsu nākošais pasākums, un tas varbūt būs pēdējais, ja ne, vai varbūt priekšpēdējais, ja nav un pietiks. Ir laikam nobriedis tas brīdis, kad parunāt mazliet par vietējās enerģijas ražošanu un par to, kas ir, kāda tomēr vajadzētu padomāt tā reāli. Vai ir iespējams uzbūvēt jaudas un realizēt viņu attīstību tikai uz tirgus principiem? Pirmkārt, kur tad ir tie tirgus principi? Kas ir tas tirgus? Par ko runiet? Jo Ginti jau ļoti labi pateica. Varbūt Latvijas apgabals, varbūt kāds cits. Ja kaut ko saka, tad ir jāpasaka tūlīt nākošās frāzes. Un es domāju, ka man tiešām iedvesmoja ekonomikas ministrijas pašlaik izplatītais dokuments. Pirmais ir par tātad kļūdas un kā viņas labot. Un šeit ir ļoti interesanti četri punkti. Neutralitāte, jā, tad ir
Jocīgi, ka viss tā politika galvenokārt ir par kaut kā tikai par atjaunojamās enerģijas problēmu, ka viņi tā ir tā galvenā, un viss būtu kārtībā, bet kaut kādu iemeslu pēc mums ir sava vietējā enerģija, ar kuru ir jāmocās. Un, nu, tātad netieši signāli veicināt patēriņu, nepareizi priekšstati. Nu, man gan jāsaka tā, cepuru nost ekonomikas ministrijai, kur publicēja 2 gadu finansālu pārskatu par obligātā iepirkuma sistēmu. Ar precisitāti līdz un jaudām ar līdz 10 daļai kilovata, līdz kilovata stundai iepirkto un 1 santīmam izmaksātām summām. Kas patiešām ir revolūcija atklātības lietā enerģijas sistēmā Latvijā. Un par caurskatamību. Un tātad nākotnē plānots izvērtēt iespējas pakāpeniski samazināt šādu saistības. Iet runa par obligāto iepirkumu, feed-in tarifu un jaudas maksājumiem. Summas ir diezgan solīdas. Mēs pagājušajā gadā esam šķīrušies vai tā ir reāla enerģija. 200 miljonu lati vai 1/3 no visas realizācijas izmaksām enerģijā aizgāja obligātā iepirkuma formā. Bet sistēma ir droša, sistēma strādā, un mums vajadzētu parunāt, acīm redzot nākošā pasumākumā, lai tā sistēma arī turpinātu būt droša, lai patērētājiem būtu gan drošas sistēmas, gan arī iespējas iziet tirgos un pievienoties tiem, kuri vēlās izmantot tirgus mehānismus. Tā kā man likās, ka šī bija tāda ļoti veselīga, mēs konstatējam, ka operātori pilnībā tiek galā ar savām lietām. Tikko viņi kļūs par operatoriem, tad viņi konstatē, ka viņi var visu izdarīt. Tad viņiem vairs nav tādas grūtības. Un patiesi visu cieņu arī Gintai par to, ka viņa tiešām izstāstīja, atspoguļoja, nu tā kā aktris, to grūto radīšanas procesu, cik tas ir sarežģīti, un domāju, ka visi var pārliecināties. Pamēģiniet salīdzināt viņas domāšanas, to gaitu, kā es teicu, aiz viņas ir liels komerciāls uzņēmums. 6 miljārdi tikai gan, 6,5 miljārdi eiro. Tā ir milzīga starpība mēģināt uz tādiem pašiem nosacījumiem nolikt kādu no mazajiem Latvijas uzņēmumiem. Tai pašā laikā mūsu giganti saņem feed-in tarifu un jaudas maksājumu vienlaicīgi. Absolūti nekādu risku. Bet tā nav kļūda. Es vēlreiz atkārtošu to, ko es esmu teicis. Nav regrets, nav ko nožēlot, to, kas ir noticis pagātnē, jāpaskatās uz priekšu. Un tagad varbūt Ieva. Ja vaicināsim. Nu, bet varbūt tiešām Glumbergs kundze. Gan kā saimniec, gan kā tomēr zinātnes pārstāvi. Es varu teikt tikai, kad man jāizsaka liels gandarījums pašai par mums pašiem, par to, ka Ginta ir mūsu doktorante. Un mēs ar viņu lepojamies, un te jūs redzējāt, ko Rīgas Tehniskā universitāte var. Līdz ar to, tas tā ievadam, man nešķiet nekas tāds brīnumains, kas šodien tika runāts. Dažas lietas bija tādas, kas man vispār likās no ārpus jebkuras izpratnes. Es, piemēram, kad ieraudzīju grafiku, kur rādīja pārvades sistēmas, ka atkal mēs runājam par nenormālu elektroenerģijas pieaugumu, un tur tika rādīt atkal tie paši 9 teravatstundas, un mēs skaidri zinām, ka mums ir tikai 7, un viņas jau ir ilgāku laiku, tad mēs atkal prognozējam, un mēs prognozējam to, ka energoefektivitāte varbūt arī nebūs, jo citādāk, kad mēs to patēriņu dabūsim. Un man patika, ka tas, ko Jūris teica, gribēja mazliet papildināt par tām mazajām koģenerācijas stacijām.
Tas nav nekāds jaunums to, ka mazās koģenerācijas stacijas uz biomasu vienmēr būs dārgs, un viņam būs vajadzīgs šis atbalsts, lai viņas vispār varētu izdzīvot. Jo tas ir neloģiski tādas būvēt, un neloģiski tādas atbalstīt, un tāds ir, tā nu mums ir gājis, un tā nu tas ir pagātnē palicis, un tas, ko Jūris teica, ka neskatāmies atpakaļ uz pagātni, skatāmies uz priekšu, un šodien tika ieskicēts tas, kas mums nākotnē gaida, un man šķiet, ka šitādas te tikšanās ir ļoti, ļoti nepieciešams, un to arī rāda tas, ka cilvēki ir daudz, un ka cilvēki paliek līdz pašām beigām ilgi. Tas nozīmē to, ka tā tēma ir karsta, un viņa vēl joprojām nav izrunāta, un par viņu ir jārunā, un patīkam ir tas, ka nevis enerģētiķi par to tik daudz runā, bet ka iesaistās arī citu, teiksim, izglīt, ar citu cilvēku, ar citu izglītību, un kas viss paliek daudz plašāk, un ka mēs vienkārši, mēs nonāksim pie tā, ka tā neloģiskais stāsts par to, ka zaļā elektroenerģijas iepirkuma tarifs ir tas, kas gremdē elektroenerģijas kopējo tarifu, ka mēs nonāksim pie tās tā, nu, vienkārši loģiskā ceļā un arī ar tādām ilustrācijām, kā Ginta tur rāda, ka tas ir darbs, kas ir jādara, un ar to darbu rezultātu vienkārši tāds viņš arī būs, kādu mēs izdarīsim, un tas ir faktiski ļoti svarīgi, un ļoti patīkami ir tas, ka šīs te enerģetikas sarunas notiek mūsu fakultātē, jo elektroenerģijas fakultāte tā bija agrāk, tagad tā ir enerģetikas un elektrotehnikas fakultāte, un tas ir arī tieši tas, kas ir vajadzīgs. Tā, šīs te sarunas ir ļoti vajadzīgas. Es gribu pateikties vēl vienreiz uz šīs optimistiskās nocelēs, pateikties visiem runātājiem šodien. Paldies arī klausītājiem par izturību. Par nākamo diskusiju, kuras tematiku lielos vilcienos iezīmēja Juris, par šo laiku, kad tā notiks, mēs ziņosim tuvākā laikā, un arī tad dušiem būs pieejama detālāka informācija par to, kāds tieši būs saturs, bet tas noteikti būs par atjaunojumiem resursiem Latvijā, par mazliet par kļūdām, mazliet par pieņemtajiem lēmumiem, mazliet par izdarītiem secinājumiem, par atbalstu un citiem aktuāliem jautājumiem, kas kļūst arvien aktuālāk ikdienas skatoties vismaz no informācijas publiskajā telpā. Es domāju, ka arī komersantiem šie jautājumi nav mazāk svarīgi kā tiem, uz kuriem pieņemtie lēmumi attiecas kā uz enerģijas galu lietotājiem. Ja jums vēl ir laiks un entuziasms, tad turpiniet sarunas pēc neformālajā daļā un palīdziet tik galā ar vieglām uzkodām. Paldies un jauk jums vakar. Un vēl viens vārds, man pieprasa vārdu, Ievmorits. Pavisam īsi. Es vēlējos pateikt, ka šīs diskusijas video ieraksts būs pieejams noskatīties, ja jūs vēlaties. Tāpat arī prezentācijas būs pieejams PDF formātā. Tā kā skatieties mūsu mājas lapā aktualitātēs, un tie, kuri atstāja savu e-pastu, viņi arī uz e-pastu saņem saistes ar šo informāciju. Un es vēlos jūs aicināt pateikties ar aplausiem visiem diskusijas runātājiem un arī Reini par moderēšanu.